Divi. Mums ir kvorums. Tātad sākam kārtējo novada domes sēdi. Tātad šodien ir man devuši signālu trīs cilvēki. Divi nepiedalīsies sēdē – Pumpurē un Antonovs. Un Zviedrs kavēs sākumu. Viņam ir Meža zemes ierīcība. Viņš atskries vēlāk. Tātad par dienas kārtību, kārtējā dienas kārtība ir izsūtīta, klāt nācis ir ārkārtas jautājums, 24. Jo mums bija sasaukta tikko pusstundi iepriekš ārkārtas attīstības komitejas sēde, saistībā tātad ar nekustamā īpašuma nodokļa atvieglojumiem par Āņu ceļa deputātu tiesības apstrādi, kur tātad tika atbalstīts ierosinājums, aicinājums domē izskatīt šo jautājumu sēdes beigās. Vai ir kādi jautājumi par dienas kārtību, vai varam atbalstīt? Lūdzu balsu. Lūdzu balsojumu. Kurš par vienbalstību? Lēmums pieņemts. Tā, pirmais jautājums. Pārskats par pašvaldības darbu. Gunis Korietis. Lūdzu. Sveicināti. Es tika nosūtīts pārskats par pašvaldības darbu jūlijā. Divas papildus informācijas, kas nebija šeit minētas. Tas bija tas, ko iepriekšējā sēdē es solīju, kad atkritumi būgruži, kas bija izveidojušies no garāža likvidēšanas, attekas ielā, viņam uz īslaicīgi bija pārvesti uz to bijušo Kadagas fermas vietu, bet mēneša laikā darba izpildītājs arī tos būgružus ir utilizējis, un tagad tā Kadagas fermas visa tā lielā teritorija pilnībā atjaunot un sakopta. Līdz ar Portugās nekāda atkrituma neveidojās. Otra lieta labā ziņa ir, ka jācēt laikam stenderēgot šodien faktiski ir pabeigta nūrnieku pirts nojaukšana. Tātad darbi ir izpildīti, vieta ir sakārtota, nu domē būs vienkārši jāpieņem konceptuāls principiāls lēmums par izmaksu kopsavilkumu, lai varētu pret īpašnieku celt prasību par zaudējumu vai radušos izdevumu kompensāciju pašvaldībai. Cita būtiska informācija nav. Paldies. Vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumi nav. Pieņemam zināšanu. Paldies. Otru dienas kārtības jautājums. Pārskats par biedrības gājas partnerību darbību. Ziņo Inga Pērkone. Lūdzu, tiek redzēt. Jā. Iepriekšējā reizē stāstīju par gājas partnerību janvārī, un tagad varētu pastāstīt par to, kas tāds aktuālāks notika šī pusgada laikā. Būtībā šī informācija nav mainīsies. Biedrība darbojas jau no 9. gada un darbojas Alpšu novadā. Vienīgi uz šo brīdi biedrībā ir 17 biedri. Iepriekš bija 16. Darbības mērķi un galvenie uzdevumi arī nav mainījušies. Galvenā doma ir darīt visu, lai Alpšu novads attīstītos un viss būtu tā, lai te būtu gan iedzīvotājiem labi, gan uzņēmējiem labi, gan arī biedrības attīstītos. Trīs galvenās aktivitātes, kas ir notikušas vai notiek šobrīd šī pusgada laikā, ir tā, ka ir apstiprināta stratēģija, kur mēs iesākām izstrādāt pagājušajā gadā. Šajā gadā zemkopības ministrija to ir apstiprinājusi. Tad ir uzsākts elektrības projekts jaunā plānošanas perioda laikā. Tas ir tā kā turpinājums iepriekšējā plānošanas perioda uzsāktām projektām, bet no citu finansējumiem. Nedaudz citiem nosacījumiem. Un uzsākts arī sabiedrības un veselības projekts atpūtas vietu ar fotorāmjiem izveidē pie Valtadzara kanāla un Galijas tilta. Nedaudz sīkāk par pirmo mūsu aktivitāti par stratēģijas izstrādi. Te ir atgādinājumi, ka mēs sākam stratēģiju izstrādāt pēc lada lēmuma, kaut kādā pat dienas lēmuma par mūsu projektu apstiprināšanu. Tas bija jūlija beigās, un tad 4 mēnešus mēs izstrādājām stratēģiju. Biedrībā stratēģija tika apstiprināta novembra beigās, tad februāra sākumā biedrības pārstāvjiem nācās šo stratēģiju aizstāvēt zemkopības ministrijas izveidotajā komitejā, kurā ir vairāk kā 20 cilvēki no dažādām ministrijām, aģentūrām, biedrībām, Rīgas plānošanas reģioniem. Tas bija sekmīgi izdarīts, un 22. februārī mūsu stratēģija apstiprinā arī zemkopības ministrija. Un pēc šī apstiprinājuma saņemšanas mēs sākām stratēģiju arī īstenot. Un tas tik
tika sākts ar pirmās kārtas izsmitināšanu. Par stratēģiju, tad galvenā vīzija stratēģijā īstenībā nav mainīties no iepriekšējās stratēģijas. Un tas ir tas kādu žinotu teritoriju, kur iedzīvotājiem ir augsta dzīves kvalitāte, attīstās uzņēmēju darbību un nevalstisku organizāciju darbību, kā arī aizsargāt un sakārtot vietēju dabas objektu un resursi. Un, bet šajā stratēģijā mēs esam izvirzījuši trīs stratēģiskos mērķus. Pirmais ir uzņēmēju darbības un nodarbinātības attīstīšana, otrais ir vietējas teritorijas sakārtošana un trešais sabiedrisko aktivitāšu dažādu ušanu. Šeit ir informācija par to, kā mēs plānojam novirzīt ādažu nodam piešķirto tautas finansējumu pa mērķiem, pa rīcībām, un kā redzams uzņēmējdarbības attīstībai un sekmešanai ir novirzīti 60% no visa finansējuma, kas būs pieejami ādažu novadam. Tad otra aktivitāte sabiedrības viedrības stratēģijas īstenošana tika uzsākta pēc vadlēmuma pieņemšanas par stratēģijas apstrināšanu attiecīgi 22. februārī un pirmo kārtu mēs izsmitinājām 15. māja martā. Tad attiecīgi pieteikšanās pirmā kārtā bija iespējama no 20. aprīļa līdz 20. maijam, bet šī datuma notika iesniegto projektu iesniegumu vērtēšanu biedrībā. Un jūnija beigās mēs nodevām visu informāciju gan projektu iesniegumus, gan arī vērtēšanas rezultātus lauku atbalsta dienestā. Un šobrīd visa aktivitāte notiek lauku atbalsta dienestā. Kaut kur neskatoties uz to, šobrīd mums arī lauku atbalsta dienestā aicinās nekādu kādu papildus informāciju vai precizējumus. Tā kā mēs arī vēl strādājam, bet būtībā lauku atbalsta dienestā ir tas, kas tagad vērtē projektus. Par iesniegumiem var pateikt, ka kopumā tika iesniegta 18 iesniegumi visās rīcībās. Lielākā interese bija par uzņēmēju darbību. Tur bija 10 projekti kopā iesniegti. Un lielākā daļa no visiem iesniegumiem bija biedrības. Vienu projektu iesniegta arī pašvaldība, 3 fiziskas personas, 4 SIA un vienu arī zemnieku saimniecību. Šajā plānošanas reģiona atšķirība no iepriekšējā plānošanas perioda atšķirība no iepriekšējās reizes projektu iesniegumus varēja iesniegt trīs veidos, gan iesniegt tos klātienē, biedrības adresē, kā arī elektroniskā pieteikšanas sistēmā, kā arī iesniegt pieteikumus ar e-parakstu. Un, kā redzams, lielākā daļa no iesniedzējiem vairāk izmantoja iespēju iesniegt pieteikumus klātienē, tāda bija 14. Projekta iesniedzēja divi savus projektus iesniedza ar elektronis parakstas palīdzību un divi arī izmantoja elektroniskās pieteikšanās sistēmas iespējas. Un šeit ir informācija par to, kā mēs bijām izsludinājuši pieteikšanās uz visiem 289 eiro, kas ir pieejami ādažu nodam. Un kā šo finansējumu mēs bijām plānojuši sadalīt par rīcībām. Redzams, tad lielākā summa tika novirzīta viens piens rīcībai, jaunu produktu un pakalpumu radīšanai, esošo produktu un pakalpumu attīstīšanai, kā arī tikpat liela summa tika novirzīta divi viens rīcībai vietējas teritorijas sakārtošanai. Tieši arī viens rīcībai ietniedz savu pieteikumu arī ādežu nodu domu. Un blakus kolonnā varat redzēt arī to, kāda bija projekta iesniedzēja interesi par pieejamo finansējumu. Kā redzams, viens piens rīcībai bija vislielākā. Tas jau ir apgūtais finansējums? Nē, tas nav apgūtais, tas ir pieprasītais. Pat ja viņi ir visi pieteikumi, pat ja atbilst gan mūsu stratēģijai, gan atbilst vienkām noteikuma prasībām, mēs nevaram. Tad ir iesniegt projekti jau pa pussumu, viņi svērtē lats? Jā, viņi svērtē lats, bet nevarēs piešķirt visus 485 tūkstošus, kas ir pieejami, kas ir pieprasīti, jo ir pieejami tik ir redzams otrajā kolonnā. Attiecīgi uzņēmē darbībā, viens viens rīcībā vairāk par 71 tūkstoši šobrīd nebūs iespējams iegūt. Biedrība gan jau veikusi grozījumu stratēģijā un viens 3 un 4 rīcībā
pieejamo finansējumu jau pārdalījusi viens viens rīcībai, bet... Tas nozīmē tā, tad sabūts, daļa projekta apstiprinās, tik daļa naudas sabūts, un tad uz atlikumu būs jaunas viss uzsākums projekta. Jā. Ok, paldies. Un šobrīd tā kā mēs redzam, ka viens rīcībai četri rīcībai nav bijusi ļoti interesanta projekta iesniedzēta par šo finansējumu. Mēs esam nolirstījuši jau vietas viens rīcībai, bet es pieļauju, ka tas būs pieņemts tikai nākamajā kārtā. Nu, nevarēs tā, ka šo finansējumu jau tagad apgūst tie, kas ir pietiekšies viens viens rīcībai. Tā. Visi. Vēl, vēl ir informācija neliela par to, kāds ir mūsu projekts šajā gadā sabiedrības ar veselību konkursā. Tas ir, tas pārēc divu atpūtas vietu izveidi pirmā pie Baltazara kanāla, apsaimniekotajā teritorijā un otra pie stāvlaukuma pie Gājas pilsētas pretī skolai. Šajās vietās mēs esam paredzējuši izveidot divus katru savā vienā fotorāmē. Atpūtas galds un divi krēsli, gari atpūtu mūrīs. Man jautājums, es biju sestdien iebraucis tev sāķos. Diemžēl arī šogad nav pļauts, viss, kas te gāžās pāri, skats briesmīgs. Kā var tur likt, pie tam mēs esam iznomājuši, mēs vairs nesaimniekojam kaut kādu šī tādu atpūtas objektu. Toreiz, kad mēs šo projektu ideju runājam, tad viņš... Bet sezona plaukumā, nu kad viņa pļaus? Septembrī, kad jau būs? Novembrī, kad pirmie viņš? Viņš gan teica, ka viņš apkopi, un viņš arī pirmās vietājas. Eko. Tas jau tajā rāmī ir jārā. Labi, uz priekšu. Tad būtībā arī šī informācija par to turpmāko piedzīves darbību bijuši no manis no janvāra, ko mēs arī tālāk turpinām attīstīt līderu programmu Ādužu novadā. Mēģinām sekmēt iedzīvot investīvu Ādužu novadā, arī uzmanību darbības, un arī cīšamies sadarboties gan no pašvaldību, gan nevalstiskajām organizācijām. Iespēju rūpšos mēs arī, prāt, iesaistīsies arī kaut kādās citās aktivitātēs un citos projektos, bet no ko mēs šobrīd esam paspējuši atbūt, to mēs arī darām. Un par iegūdumiem un izdevumiem pašvaldībām un vietības šī informācija arī būtībā no mainīsies. Paldies, vai deputātiem jautājumu? Jautājumu nav. Pieņemam zināšanai. Paldies. Trešais dienas kārtības jautājums – ziņojums par akcijas sabiedrības sadales tīkls elektroenerģijas sadales sistēmas pakalpojumu tarifu projektu, kas tās ir spēkā no šī gada 1. Augusta, ietekmu uz Ādužu novada domas objektu izmaksām un elektroenerģijas patēriņu. Ziņo Andrijs Zēbergs, domas energo speciālists. Lūdzu. Labdien, vēlreiz. Tātad, tuvojās tās patīkams datums, 1. augusta stājās spēkā jaunie sadales tīkli tarifi. Īsi sakot, viņi diezgan drastiski skar to tarifu daļu, kas attiecās uz ielas jaudu rezervējumu, ko mēs parasti saprotam, ka dzīvokļos mājsaimniecībās tas parasti kaut kāds 16 ampēri, kam ir kaut kāds lielāks locītis, kur ir 32 ampēri, nu, pēc tam sākās, teiksim, mūsu Ādažu objektos, kā saka, rekordisti šī mūsu kultūras centrā, kurā ir 1600 ampēri. Tātad šis tarifs vidēji palielinās apmēram stabili, tā ir nemainīgā daļa, viņi palielinās pa trijām reizi, ja tagad pašreiz mēs kaut kur maksājam apmēram 3,07 eiro par 1 ampēru gadā, tad jaunais tarifs ir pār pa 10. Nu, vienīgais un arī mērķis, kā paši izskaidros sadales tīklu, tas ir vērsts uz to, lai šiem uzturēšanas izdevumi, jo principā, ja, ja patērētais ir pieprasīts kaut kādu noteiktu jaudu, sadales tīklu ar labdienājumu kopā to nodrošina. Bet realitāte, vai ne, tā elektroenerģija ļoti neefektīvi tiek izmantota. Tas ir viens no tādiem mēģinājumiem to darīt, kā būs rezultāti būs pateikt, ja. Bet, teiksim, skaidrs viens, kad mums diezgan drastiski viņi jāsamazina. Tātad tas skar kultūras centru, vidusskolu, abas divas bērnkārtas. Gala rezultātā mēs, ja tu pastāsim, mēs ieekonomējam
pēc spēdzīmām konsultācijām ar sadalstītu speciālistiem un elektriķiem, ja, mēs samazinām par 2000 amperu, kas nākamā gadā mūsu izdevumus samazinās apmēram par 20 000 eiro. Tur, protams, vēl tāda īpatnēja situācija, kad ļoti daudziem ir vēlme maksimāli samazināt, teiksim, ja, bet jāsaprot ir to, ka šiem objektiem ir droši jāstrādā. Nedrīkst pieļaut tādu situāciju, vai ne, ka kaut kādā brīdī, teiksim, kaut kādu pasākumu laikā un kultūras centrum tiek vienkārši kaut kā tautās saka izsipot. Ja. Un tāpēc šeit ir tas balans, ir kā jau gribētos skaisti būt nozīmjums, ka tie nebūs nevis 20 apmēram tūkstoši eiro, bet 40 000 eiro ietaupījums, ja, bet tas pakļauts būtu vienam riskam. Nu, tātad es gribētu uzspēt, ka, protams, šī naudiņa nav tāda naudiņa, ka mēs reāli viņu sajūtīsim rokās, bet tā ir tā nauda, ko mēs neizdosim, vēl tīgi reiķina apmaksāt. Tas būtu īsumā viss. Vai deputātiem ir jautājumi? Tā ir stabila, ko mēs varam prognozēt, ja? Jo, teiksim, tiksim, mēs patvērēsim elektroenerģiju, ko mēs neiedzējam. Jautājums ir, 20 000 mēs neatmaksāsim lieki proti, bet uz esošiem ampēriem mums trīskārtīgi palielināsies. Mēs viņus samazinām. Vienalga būs pat ietaupījums. Pat ceļoties tam trīskārtīgi. Nē, ietaupījums būs uz tas, ka mēs, teiksim, ja mums kā piemēram. Nē, kāds būtu saldo? Mums esošo ampērāža paliek trīsreiz dārgāka, un mēs liekot, nu, tā kā atsakamies, un tagad 20 000 mēs tā kā paldies Dievam neaizmaksājam, bet cik varētu būt tas saldo tikpat lusām, dārgāk mums jāmaksā, vai mēs... Nu, viņi neviens, Latvienerko, es esmu bijis četrās prezidentās, viņi tik tādi slīpulīši, viņi tik māk tā visu, tā, nu, kā saka, viņi prognozē pie tām drastiskām meceliem, ko mēs esam paredzējuši, ka mums tie reiķi apmēram tādi paši paliks tādi. Tas pie tā samazinājumi? Jā, pie tā samazinājumi. Ja mēs to samazinājumi neizdarām, tad mums ir 20 000 kā minimums klāt. Tad sadalas tīkli ekonomijas pret augstprieguļu tīkli. Viņi... Jā, kāds būs tās prognozes, liekos, un vēl, ja mēs tālāk ejam, tas ir saistīts ar to, ka tieši ir ražotāji elektroenerģijas ražotāji. Tas ir teicis viens, teicis divi, iepriekš esi. Tiem arī tas viss skars, ja, jo pašreizējā brīdī viņi jau diezgan brīvi strādā. Visi, ko tu, teiksim, koģenerācija teic viens vai teic divi. Ražo viss tiek pārdots, ja, bet šeit mēs vienu paši tikai gandrīz vienu megavātu samazinām. Ja. Paldies, kolēģi! Ir kādi jautājumi? Es gribēju pateikties energo efektivitātes speciālistam, viņš ir nostrādājis cik kāds 3 mēneši, un jūs redzat, jau mums ir faktiski atkalnās šis veiktais darbs, un viņš ir ļoti specifisks. Tā kā mēs tiešām laicīgi... Vasara zīme, jā, mums ir kodums tā, tas uzlietojums ir diezgan atšķirīgi. Kādi ir tās absolūtas cīmības, kad ir lūdzu vērts? Nē, kāds tas ir nopilgas par tēm kolēkam elektrības nocām? Pēc ir 15 vasara, pēc ir ziema, viņš ir duši pēc dubulta. Jā, bet tas... Sanāju, ka tas pavasara, mēs izmantojam ar 50% ziema? Nē, mēs izmantojam. Mēs izmantojam vasarā 15% no tā, ko mēs varam. Ir vērts, teiksim, tāda varianta, kas samazinātu vēl vairāk, un, teiksim, kā, teiksim, mēs uzņēmumu uz kaut kādu generātoru uzmanību, kurš ziema darbos, es nezinu, ko es nedarīju. Stratēvis, bet ekonomija būs inkārta un vesels generāta. Tas nav tik vienkārši. Šķirdēs kurināmēs, mēs vienmēr darbēs. Tas ir laikas ļoti izlaidzi.
ka mašīna akumulātors. Ne, sēmonis tas nedarbojas, bet visu gadu viņš pēc tam var darboties mierīgi, protams, nakšanā sāli. Runa ir par to. Bet tāpēc jau tas ir taisnīgs, ka, teiksim, ir uzņēmē, kuri patērē, teiksim, jums labs piemērs šeit ādažos ir tas grāns iegūs karjers, ja? Kurš pēc visām ziņām acīm redzot izveidz savu vismaz pašreizēju formā savu darbību tikai šī iemesla dēļ, jo viņam ir ļoti liels jauks nepieciešams zinējumu, kur strādā tur 15 stundas par gadu, ja? Bet viņam būs jāmaksā ārprātīgākās naudas visu gadu. Es nespēlēju nekādu lomu, šeit arī tieši tas niks, tenī slēpjās, tenī apstākļi. Ka šī ir nemainīgi izdevumi, cik mēs patērīsim vai nepatērīsim, nu tā ir prognoze. Ja? Bet to, ko mēs maksāsim par katru ampēri, kas mums ir 10 eiro gadā, pat tas ir nemainīgi. Ja? Līdz ar to, teiksim, tur arī cilvēki rēķinājuši, un tas dizēt degvielu, un šodien viņi vēl ir daudz mums tādā pieejamā cenā, bet viņi jau pēc gada var palikt tik dārgi, ja? Un tas neatmaksājās. Ja? Līdz ar to, šeit arī tā situācija tāda, ka ir savākt visi informācija, tāpēc iespējamā elektroniskā informācija, tāpēc viņi trīs gadi, kāds ir bijušas noslodzes, kāds ir dienas. Tas viss ir izanalizēts un, protams, ir atstāt pietiekoši lielu rezervi tādiem gadījumiem kaut kādiem ekstremāliem, ja? Jo, protams, tā tehnika arī ar rezervi, ja? Ja tur ir ielikt iekšā, teiksim, 200 ampēri tā droši, ja? Viņš var droši tur tās milisekundes, ka tas noteikti viņš arī izturēs 600 ampēri, bet, ja tas būs ilgstoši un bieži, nu, tas būs pats. Ja mēs esam sūdījušies, mums to pēc ministra kabineta noteikumi. Šīs gads, sākot no 1. augusta, uz nākošā gada 1. augusta, būs iespējas bez maksas. Teiksim, to vakar var pieprasīt atpakaļ tās jautas, no kurām tev es atteicu. Pēc gada, tad jau tas būs atkal maksas pakaļ. Tas vēl arī viss ir tā. Jā, jo viņi, protams, vēl ir satraukušies par to, kāds būs tas rezultāts visu kopumā, visās viņa dēļas sistēmā. Labā lieta ir, ka Andros atbrīvojas būtisks jauts, ja sanāk uz skolai. Enerģijas pietiek ar to vien, ko mēs paši atsakamies. Jautājums ir par kabeļu jautu šērgrīzumiem, bet tieši fiziski ampēri. Es pirms piekdienas iesmētu, jā, bet es vakar saņēmu no Latenergo, vai mēs, ka mēs, teiksim, vidusskolā varētu pilnīgi garantēt no 150 ampēriem kopā ar 2000 ampēriem. Tātad šitais vēl ir tā, maza rezerve. Jā, tātad vēl, tas vēl nesakoties uz to, ka viss ir ar liela rezerve, vēl 150 ampēri vēl mēs varam droši. Nu tātad, teiksim, līdz 1. augustam un kaut kur rīt parīt, nu šīs nedēļas laikā man viss tas ir jāizdara. Jā. Paldies, ļoti labs darbs, pirmiņu zināšanai. Paldies. Attīstības komitejā izskatītie jautājumi. Ceturtais jautājums. Par mazā Baltudara krasta attīrīšana zemes īpašumā, priežu zemes ziņo arī Ketika. Sēdus. Māja, es gribēju pajautāt. Lūdzu. Runāju par enerģiju, jā? Sekiet lūdzu, vai nav tāds, Saules baterijas pašreiz ir tāda informācija, kad Latvijā izstrādāt jaunu modeli. Un ka tie ir speciāli iestrādāts tam, lai tie būtu nu, ziemeļu reģionu. Ļoti jūtīgi un pēc kādi tie rezultāti, tās ir vēl tikai zinātņu akadēmijas pirmās tādas informācijas, kad ir, bet savu, viņas arī, nu, teiksim, vidusskolē, ja uzmanē par vidusskolē, jā? Par visiem objektiem? Nē, nu, teiksim, par vidusskolē, tie jau tas ir klasiskais variants, vai ne, kad vasarā būtu vislabākais, bet basēns tādī laikā nestrādā, jā, teiksim, no, arī to patērētāji, tiem sabiedriskās ēkā, un viņi pārāk dāk.
Un otrkārt, vēl ir tā situācija tāda, ka viņiem lielo problēmu, par ko neraksta, viņas pēc tam ekoloģiski nav iespējams pārstāvēt. Tad šī sava patreiz, viņas pēc tam paliek kā tāds nepatīkams balasts, jā, kur tu pēc tam nezinu, ko darīt. Mūžīgi viņi arī. Nu, viņi nav vietīgi. Tā kā iestrādēm ir savu patreiz blokos. Vasarā patēriņš, viņš kā atstrādā, ja vasarā nav patēriņš. Tiksim, viesnīcām visādiem objektiem, kempingiem, viņš ir labs, jo viņš ražo tajā sezonā. Pie tam man jums jāsaka. Mums iznāk pretējas cikli. Teiksim, Vācijā, es diezgan labs, tur situācija tā, tā ir valsts programma, un arī viņus, kad iepēr, un sevišķi sabiedriskām iekārtām, ir ļoti liels valsts atbalsts. Jā, mums pašreiz tajā brīdī, jā, vismaz. Bet pa vienu cenu, kad iepēr atgriežu sistēmu, un tad dubu. Tas ir pat to elektroenerģiju, bet arī tu pašu to tehniku, ne, ko tu teiksi, viņai ir valsts atbalsts, un līdz ar to, tad ir to izdevīgi darīt. Mums tie būs ļoti liela izdevuma, ja, kur, nu, protams, par to var domāt, nav no, nekāda problēma, ja, tikko tas paliek racionāli, tas ir, lai viņi būtu ļoti jūtīgi. Ja. Viņi pamaz to dārā to tā efektivitāti ļoti. Nu, tāda informācija, bet vēl es saku, ka beidzumā informācija zinātņa akadēmija vēl tikai taisās cēsīs, viņi vēl taisa poligonu, viņi grib taisīt poligonu, vēl atbalsts nav saņemts nekāds, ja taisīt poligonu, lai pētītu, cik racionāli Latvijā savu patreiz ir. Es jums garantēju, tikko būs pozitīvi rezultāti, tad mēs būsim vienu no pirmajiem, kas ar to lietu no Karīna Mikelsona. Paldies! Vēl kādi jautājumi ar slēdzam iedarbu efektivitāti? Slēdzam. Paldies! Ceturtais jautājums – Mārīts Šketika par mazā Baltazara krastu attīšanu īpašumā Briežu zemi. Tad no iesniedzējiem saņēmām iesniegumu, ka viņi vēlas tīrīt niedres, nozāģēt savus kokus, slimojas mazā Baltazara krastā. Attīstības komitejā runājām gan par iespējām un pieļaujumām darbībām. Uz to brīdi bija saņemta informācija no valsts dienas, kad varam kā doma izsniegt savu atļauju, bet informēja, ka šobrīd izpētot noteikumus par virzemes ūdens objektu no valsts akvatoriju tīrīšanu un padzīnāšanu, publiskajās ūdens tilpēs pašvaldība nevar šādu atļauju sniegt. Iesniedzējumi mums ir nepieciešama rakstiska pašvaldības piekrišana, ka mēs kā pašvaldība piekrītam, ka viņi tīra vai tātad nozāģē šos kokus, un šo piekrišanu, ja šī gadījumā tad būs šīs lēmumus iesniedzēs pievienot pie dokumentācijas līdzīgas, vai iesniedz domē un iesniedz valsts vidas dienestā, lai saņemtu tehniskos noteikumus. Publiskajām tilpēm tehniskajiem noteikumiem ir jāsaņem pat tīrīšanai, tai skaitā atkritumu izvākšanai no ezeriem, un tāpēc mēs nevaram atļaujas sniegt un lūdzu atbalstīt šo lēmumu kā domas piekrišanu. Par krasta tīrīšanu. Paldies, kolēģi, gribēju piebilst, mēs esam saņēmuši no lielā Baltazara iedzīvotājiem vēstuli kādiem 40 vai vairāk parakstiem, kurā viņi lūdz domes, nu, tā kā viedokli vai atļauju
tam, ka viņi vēlas tīrīt krasta apaugumu, dūņus, niedrs un tā tālāk. Nu, līdzīgs jautājums, tur neiet par kokiem, bet tieši par šo aizaugumu. Un man ir iecerē, nu, es nezinu, vai tas ir augustā vai septembrī, jo ir apvienām laiks, bet organizēt tādu plašāku sanākumu, kur ir šis pētnieks, tie Latvijas ezeri, kur ir reģionāls vidas pārvaldes speciālisti, kur ir iedzīvotāji pārstāvi no šīm te grupām pie viena un otra ezera, un deputāti, speciālisti domas, un tad vienkārši diskutējam, kas ir tas zelta vidus, jo mums ir gan pētījumā jāpamato, gan arī pēc tam regulējumos, kā to pareizi darīt. Ja, un manuprāt, tas pat mums būtu ļoti labi, kad nu, nevis te, kā saka, ierēģi savā starpā vai zinātnieki apmainās teorētiskiem priekšlikumiem, bet iedzīvotā reāli stāsti, kā bija, kā ir un kā tas būs. Ja, un, teiksim, manuprāt, tas iedos kaut kādu tādu realistiskāku kontekstu. Un varbūt tiešām, kad arī tas regulējums varētu beigās izveidoties labāks. Bet konkrētā brīdī mums ir tātad, nu, laikam jāatbalsta priekšlikums. Vai deputātiem ir kādi jautājumi iebildumi, vai varam balsot? Lūdzu balsojam, kurš par vienbalsīgi lēmums atbalstīs? Tātad nākošais jautājums Mārīt Štitika par mazā Baldzera krasta atvīšana zemes īpašumā Skaldes. Tas ir principā līdzīgs iesniegums blakus īpašumā. Es domāju, ka arī šim īpašumam varētu atbalstīt. Ja nav jautājumu, lūdzu balsojam, kurš par lēmumu projektu vienbalsīgi lēmumus atbalstīs. Skatām jautājumu numur 6, 5 zemes gabalu atdalīšana no nekustamā īpašuma Kūla saskaņā spēkā esošo veto pānu ziņo Andrejs Pēckojs. Tad ir saņemts iesniegums par nekustamā īpašuma Kūlas detaļu plānu un izpēnošanu skatību precizēšanu ar lūgumu atļaut īstenos par katru detaļu plānu un atdalīt no nekustamā īpašuma 5 zemes vienības. Ir izskatīts attīstības komitejas darba sēdē, nu, tātad attīstības komiteja, un tika virzīts uz domu sēdi apstiprināšanai. Tad lūgums tad pieņem plēmumu. Vai, nu? Vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumi nav. Lūdzu balsojam, kurš atbalsta lēmumu atdalīt nepasījumu kūles 5 sapulis gabalus. Lūdzu balsot, kurš par vienbalsīgi lēmums pieņemts. Septītais jautājums. Nekustamā īpašuma Riķenes ciemā Boķi zemes ierīcības projekta izstrādes uzsākšana, izstrādes mums cīmā apstiprināšana. Ziņo Andrejs Pēckojs lūdzu. Ir saņemts iesniegums par zemes ierīcības projektu nekustāvām īpašām Boķi ar lūgumu apjaut izstrādes zemes ierīcības projektu nekustāvām, nu, tad jā, un pamato zemes gabala sadalīšana ir izskatīts, jautājums ir izskatīts attīstības sēdē, un jā, tiek virzīts uz domu sēdi. Vai par šo ir jautājumi? Jautājumi nav. Lūdzu balsojam, kurš par vienbalsīgi lēmums pieņemts. Jautājums numur 8. Nekustamā īpašuma Alderts ienā jaundumu pie zemes ierīcības projekta izstrādes uzsākšana, izstrādes nosacījumā apstiprināšana. Ziņo Andrejs Pēckojs. Saņemts iesniegums par zemes ierīcības projektu jaundumu ar lūgumu atļaut izstrādes zemes ierīcības projektu ar mērķi atdalīt zemes vienību nu jā, un jautājums ir izskatīts attīstības sēdē. Ja no tālāk, tad vai ir kādi jautājumi? Lūdzu deputāti jautājumi? Jautājumi nav. Lūdzu balsojumi. Kurš par? Tā. Vienbalsīgi es nepiedalos balsošanā. Paldies. Devītais jautājums. Nekustamā īpašuma Garkalnes ciemā Dūki. Zemes ierīcības projekta apstiprināšana. Ziņo Andrejs Pēckojs.
Lūdzu. Tātad kārtvērējs ir tātad, par zemes ierīgas ir projekta apstiprināšana, ir izstrādāts projekts un izskatīts attiecības sēdē, lūgums pieņemt lēmumu. Vai ir jautājumi? Ja tā nav, lūdzu balsojumu, kurš apstiprina lēmumu projektu par zemes ierīcības projektu apstiprināšanu īpašumam Dūki. Kurš par? Vienbalsī, lēmums pieņems. Desmitais jautājums. Kas tas ciet? Par atakas ielas projektēšanu ziņo attīstības un investīciju daļas vadītāja Karīna Mitovs. Aizciet vienkārši šī te. Vēl jau? Tagad šito. Uz leju. Tā, ir desmitais. Ziņo, kā arī mīkās būtu. Jautājums tika diskutēts attīstības komitejā, un mēs izpētījām ļoti daudz variantus. Lūdzu uzziņot. Sākšu ar to, ka dienu atgādināšu vēlreiz, kā šis jautājums sākās. Viņš pēc būtības nav diskutēts tikai attīstības komitejā, bet viņš jau bija darba pasākuma plānā. Un šis atakas ielas turpinājums mums arī jau ir iestrādāts atakas ielas 16 īpašuma detāla plānojumā. Un šobrīd arī tā iela pieturās pie tā trasējuma, kas ir iestrādāta detāla plānojumā. Savukārt, šīs satiksmes schēma ir daļa no mūsu metu konkursā iesniegtā satiksmes organizācijas mezgla, kas atspoguļo mums, kā varētu tikt virzīta šī satiksme. Attīstības komitejā tika diskutēts par to, ka, kā mēs redzam, piedāvātajā izcinājumā būtu vēlams veidot savienojumu atakas ielai pirmo ielu un veidot tur divvirzienu būsmu satiksmē. Tomēr tas ir diezgan apjomīgs ceļa koridors, kurš tur šajā situācijā ir par lielu, lai viņu tur varētu iekomponēt pašvaldības īpašumos. Diskutējot un pētot risinājumus, ir izkristalizējies risinājums, tātad, un tālāk es arī atsaušos par to, ka mēs šobrīd runājam tikai par atakas ielas pirmo kārtu, kura tiktu realizēta vienlaicīgi ar skolas būvniecības projektu, kas nenozīmē, ka atakas iela tālāk neturpinās perspektīvē savienojumā līdz Muižas ielai, bet šodien es nepieskaršos daļai, kas aiziet tālāk atakas ielai, bet pieskaršos šim pirmās kārtas jautājumam. Lūk, tad izvērtējot to situāciju, problēma ir šajā plānotajā koridorā, kas ir atstāts, lai atakas ielu varētu savienot ar pirmo ielu, kurš ir pārāk šaurs, lai tur izbūvētu divvirzienu kustību, tomēr vienvirzienu kustību tur ir iespējama, un tas tieši būtu kā atslogošanas mehānisms šajās, nu, faktiski vairāk rīta stundās, kad ir šī lielākā transporta plūsma. Tātad šo schēmu es piedāvāju, lai redzētu to kopējo ainu, jo ir paredzēts Gauss ielas rekonstrukcijas projekts, kurā būs divas apļu būsmas. Faktiski atakas ielas turpinājums un izvirzīšana pirmo ielu daļa no transporta novirzītu, jo daļa, protams, atgrieztos pretējā būsmā, aizbraukt vai taisnu atakas ielu, ja izmantotu kādas citas iespējas, kur viņam ir nepieciešams nokļūt. Tad šis ieskatam kopējai ainai. Un tad par konkrēto risinājumu. Viss sašķīkāts. Kas jau ir piestrādā? Kāds bērns ar sarkanu pilspalu.
Tātad no kopējā šīta plāna ir izgriezts tieši mezglis. Tad jūsu ieskatam, šeit atrodas Dāvas iela, šeit plānotais kustības atlas transporta, un plānotais tāpat attaks ielas turpinājums. Kā es minēju, mēs pieķeramies pie tētā plānojuma, neveikot šādas būtiskas izmaiņas. Tomēr par cik netiek izbūvēts uzreiz turpinājums, tiek veidots atgriešanās tāds plecs, lai varētu izbraukt un atgriezties arī uz Gāzes ielu. Un otrs, ko mēs piedāvājam arī pirmajā kārtā realizēt, protams, ir gājēju un riteņbraucēju ceļš. Tas ir trotuāra turpinājums, jo pēc būtības šī te daļa jau šodien teritorijā funkcionē kā gājēja ietve nav labi iekārtota. Un arī tas priekšlikums tomēr ir izbūvēt šo te viendirziene. Viendirziene savienojumā ar pirmo ielu, kas neprasa ne zemes atsavināšanu, nekādas šobrīd nerada juridiskas šķērsus, un tomēr atslūgot šo te vienu ārkuru. Jo, kā mēs zinām, šeit pirmās ielas galā ir paredzēts vēl viens kustības aklis, tad tā daļa, kas dosies par kreisu, tomēr vienu aklievu atslūgos, kas būs attaks ielas un Gāzes ielas krustojumā. Un otra daļa varēs izvēlēties arī braukt pa labi, un izbraukt uzreiz uz Rīgas gatvi. Kā es jau minēju, šī ir tikai pirmā kārta, un mēs šobrīd vienkārši nerunājam. Pirmās kārtas ieturot par turpinājumu, kurš ir jārisina, un viņš ir arī attīstīts programmā, iekļaut kā turpmākā izpētes teritorija, kurā ir jāturpinās šeit ielai. Lūk, un šajā sakarā ir lūgums arī papildināt protokolu trešo punktu, kurš ir nosaka noteikti, ka pirmā kārta attaks ielas izbūvē būs posmā no Gāvis ielai, līdz skolas ēkā un tiks veidots apgriešanās laukums. Tātad apgriešanās laukums. Šeit skēmā redzams. Nodrošinot autotransportu un iespēju nokļūt atpakaļ uz Gāvis ielu un savienojums attaks ielē pirmo ielu. Tas ir priekšlikums papildināt tātad šo te pirmo punktu. Tātad savienojums attaks ielē pirmo ielu. Viņš arī tiek veidots. Jā, pirmajā kārtā. Bet vienvirziena, jā? Vienvirziena sakarā ar to, ka tomēr šobrīd divvirziena tur tā varētu būt garāka tiesa procedūra, un tur var rasties neparedzēti šķēršļi, kas varētu kavēt projektu atrastību. Vai deputātiem ir jautājumi, viedokļi? Lūdzu, Valdāni. Vai mums neradīsies kaut kādu sarežģību, jo mums ir attekas iela, kas ir Latvijas valsts ceļa? Šis būtu mūsu paši. Un ja mēs viņu turpinām, tāpat viņu paliek attekas iela? Šis būs atsevišķi. Juridiski tas nekādu sarežģību neradīs. Arī būtu, ka viņu saukt citā vārdā, mēs to neesam. Arī būvāls radītāja arī mūsu teritorija, mūsu zeme, tas ir savienojums, tas ir cits ceļš, tātad attekas iela ir attekas iela, mēs zinām par savienojumu, mēs viņu realizētu pirmajā kārtā, kā vienu projektu. Ne, bet vai viņš šauksies attekas vai tur, nezinu, ceriņu ceļš, tas ir vēl ne šodienas lēmums, mēs viņu vienkārši šobrīd saucam attekas ielas padarinājumu, ja, bet principā viņš varētu būt arī cita iela vai cits nosaukums. Vai arī saglabāt attekas, bet mēs neesam to šobrīd analizēt. Šobrīd laikam jāpēc tehniskā projekta izstrādes. Kolēģi, ir kādi jautājumi, ierosinājumi? Mums bija garas diskusijas attīstības komitejā, bet nu, šis bija tas zelta kompromiss, kur mēs palikām. Jo tādi labi risinājumi, vismaz ātri, nav iespējami. Visi viņi ir saistīti ar sarunām un privātu personām. Un Diemžēl zemes atsevināšana, kas nu, ir skaidrs, ka tas ir garāks process līdz ar to, lai mēs virzītos, mums ir jādabū kaut kāds pat vai neperfekts, bet risinājums īstermiņam, un paralēli mēs varam strādāt pie šiem attīstības scenārijiem. Tātad tas bija ļoti labs risinājums, un tieši tāpēc mēs pie viņa strādājām, izstrādājām viņu, lai viņš atbilst normatīviem aktīviem, lai nebūtu jāgroz pie tā plānojums, lai varētu izveidot šo apgriešanās plecu. Tomēr tas būtiskais, kāpēc arī šobrīd tiek piedāvāts šis risinājums uz pirmo ielu, viņš tomēr kaut kādā veidā atslogot šo vienu akli, jo tādā veidā var apbraukt un nonākt uz šo akli bez
gaidīšanas uz šo kustību, un arī tomēr ir plūsma, kas aizies pa labi. Tāpēc ir priekšlikums papildināt šo trešo protokolu punktu ar... Ediņš Ēpes, lūdzu. Mēs diskutējām par šo, nu, tas te vajadzētu citu bildu, bet tātad, ka šī vaina tātad viņu paplašina šo koridoru uz autostāvietas rēķina, tur, kur pieslēdzās pie pirmās ielas, bet tur ir privāta zeme, un nu, skaidrs, ka tas būs... Pēc būtības tie paši šķērši, kas ir divvirzienu ielas nodrošināšanai, jo tie nozīmē... Paredzot nevienošanos par cenu, mums būs iesacauts saimnes, kas ir divi gadi. Kā mēs zinām, mums ir... Vēl labāks koridori būtu izējot uz sporta kompleksu pusi, bet tur ir jāšķēršo veseli divi vai trīs īpašumi, ja arī 40. Māja gadījumā. Tātad divi vai trīs privāti īpašumi 40. Mājā ar 100 dzīvokļu. Tātad tas ir vēl nu, sarežģītāks process. Pie tam hipoteka bankas prasītā summa ir diezgan liela. Par to oranžu angāru nu, mēs arī šobrīd izvēlamies nu, neielikt sevi prostā. Nu, ja mēs tagad pieņemt lēmu projektēt to ceļu, kurš liekas ir ideālākais, mēs faktiski nu, kaut kādā ziņā maldinām. Jo tur visticamāk arī būs nevienošanās par cenu un iespējams zemes atsevināšana vai kaut kādas līdzīgas darbības. Ja, bet, nu, tātad, varbūt nezīlējumi šobrīd tā sarunas nav īsti sākts. Ja, jo, nu. Es papildināšu, jo ņemot vairāk par tās investīcijas un tas ceļš nebūs tik pamatīgs, tad viņš pat jau nākotnē risumu turpinājumu attaks ielē vai arī iegūstot iespēju izlaist to ceļu tālāk par sporta kompleksu. Šis paliek kā vietējs nozīmes ceļš, jo gājēja trotuārs, kur ir kurā gadījumā paliek, un viņš pēc plānojuma tur, viņš ir velo koncepcijā, viņš tur šodien jau tā tiek izmantots starp šīm ēkām, un šis šaurais vienvirziena ceļš jau tikpat labi pārtapa par vietēju apkalpojošu ceļu, kas apkalpo šo kvartālu, kas tur jau ir esošais. Ja tam jārēģina, ka skolā nebūs 800 bērnu ar pirmo brīdi, tad viņa augs pakāpeniski un nu, tā intensitāte arī pieaugs pakāpeniski. Ja līdz ar to mums arī faktiski vajadzīgs nu, reāls tests, kas notiek ja, un kā mainās šī intensitāte un tamlīdzīgi. Mums ir vienkārši jāiegūst laiks. Bet nebūtu labi sākt ar strukceļu scenāriju, kur mēs esam iesprūduši laikā. Tad mums jāsāk ar drošo scenāriju, kurš tātad ir juridiski nu, drošs, un šis ir drošs scenārijs. Lūdzu, Lūnīte? Tad mēs saprot, ka mēs viņu būvēm kā vienreizē, un viņš palīst kā vienreizē. Nu, mēs jau to ceļu varēsim mainīt, ja tāda būs nepieciešama. Un, teiksim, mēs redzēsim, ka viņš ir nepieciešams dienas laikā savādākajā lietošanai. Var noteikt stundas, kurās viņš kalpo kā vienvirziena, un pieņemot dienas vidū, viņa var apkalpot tehniku, miskastu mašīnas, vēl kādas. Viņš var kalpot savādāk, bet... Nu, kā Rīgā, piemēram, no, sabiedriskā transportas rodas zem zīmē. Tas, ko mēs redzam, mēs šodien viņu izbūvēt varam tāds, kāds viņš ir. Un no investīciju viedokļa būtu daudz lētāk viņu būvēt vienlaicīgi ar šo gājēju celiņu. Un tā ir apmēram 4 metri plata brauktos joslu un būvējot viņu vienā laikā ar visu šo ceļu infrastruktūru, tās izmaksas būs būtiski mazāks nekā, ja viņu būvēs pēc tam, saprotot, ka tas strukturs tomēr nav risinājums, viņš būtu daudz lētāk pie vieniem būvlaukumu ierīkošanas apdrošināšanas visām pārējām relatīvām izmaksām, kuras tad ārdzinās viņu kā atsevišķu projektu. Bet nākotnē pārtaisot, ka jūs zien, nevar? Nu, ja tāda iespēja būs, ja mēs panāksim vienošanos, jo pēc būtības nākotnē ir jāatīst, tā atveiksies. Divvirziena ceļu šeit ir uztaisīta relatīvi vienkārši, mums vienkārši ir nu, jāiegūst šī zeme, ja? Un tās nav lielas izmaksas. Es pieļauju ne tā zemes cena, ne arī tā brauktos paplašināšana. Problēma vairāk ir no tā, ka mēs saprotam, ka pirmās ielas vidus nav īsti laba vieta, kur izlaist skolas plūsmu. Nu, tātad mēs īstenībā ielaižam dzīvojamā zonā un tranzīta plūsmu. Labāk viņi ir aizvest līdz kompleksam. Te ir tas jautājums, ka no tāds pilsēta augs vēl 10-20 gadus. Ja tur labāk ir viņu izlaist to ceļu citur, nevis tur, kur šobrīd ir šķirbīgi. Tātad te ir jautājums vairāk nevis, nu, kā mēs izdzīvosim 2, 3, 4 gadus, kaut kā izdzīvosim vienādi vai otrādi, bet jautājums vai principā mums nevajag
koridori, kurš savieno gan Jaunkatlapu ceļu, kas iet uz attīrīšanām, gan arī nu, pirmā iela ir paralēla, veido paralēlu ielu un pieslēdz nu, labākā vietā, ielas galā, kaut kur pie garažā. Es domāju, ka mēs attīstīsim to koncepciju, mēs ejam mājās Nu, bet tās sarunas mums nav sākts, ja, jo šobrīd pirkt oranžo angādu, lai viņu nākošā dienā jaukt nost, nu, mūsu pašlaik neliekas ļoti saprātīgi. Ja banka laiž lejā cenu vai iet uz kaut kādiem, nezinu, barteriem, maiņām, nu, tad tas ir jauna situācija. Šobrīd banka tur savu cenu un, nu, pa lielo, nu, viņi zina mūsu sāpu, mēs zinām viņu sāpu, bet, nu, Viņiem arī, mēs neredzam īsti, arī tas pats 1. Augusta tarifs ļoti sāpīgi sitīs par šo objektu, jo viņam ir piesaistīt ļoti, ļoti liela strāva. Un tātad tikko, ja viņi atteiksies no energo pieslēguma, faktiski viņam tā pievilcība, ka ražošanas objektam arī pazūd. Nu, te ir tiešām spēle ar laiku, var sanākt, ka gaidīšana mums nostrādā pozitīvi. Bet, nu, Pašlaik ir tā kā, mēs vienkārši negribam zīmēt scenāriju, kurš jau šodien instrukcijā. Mums vajadzīgs ir vismaz viens reāls scenārijs, ar kuru mēs kā dažus gadus varam izdzīvot un iegūt laiku. Adrija Lūdzu. Mēs jau attīstības komitejā runājām tieši par šo jautājumu. Mēs izklāstījām, ko zaudēs cilvēki, kas tajās lapus mājās dzīvo. Pirmā iela visā garumā, iet visā garumā ar auto novietnēm. Par to ceļa posmu, ko jūs runājat, notiekas ielas uz pirmo ielu, viņš ir jau 30 atpakaļ apstādījis ar liepām, ar kļavām un ar uzroju. Tātad visi tie koki tiks izcirsti. Tātad starp tā mājā paliks plikums. Jo tur nevajagas. Tur mājas, ka viens koks, kurš manuprāt... Un ja kurā gadījumā laist tagad kaut kādu lūsu no rīta, kas brauks uz pirmo ielu, tas ir pilnīgi nepareizi. Ne. Pilnīgi nepareizi. Ja esmu šāds situācijas, viņš ir pilnīgi piekrīti, jo Cilvēki nevarēs no autostāvības izbraukt, nevarēs tie, kas tur dzīvo. Tas ir saucamais burgošais rajons, kur cilvēki dzīvo. Bet tāpēc, kolēģi, vai mums vajag šobrīd, vai esošais variants nav mīkstākais pret pirmās ielas mīra? Esošais variants pilnīgi nedēļ tur dzīvojošiem cilvēkiem. Tad es parādīšu, kā ir, ja mēs šeit paskatāmies, tāpēc pietuvinājums tieši šeit augšā par tiem kokiem būs tehniskais projekts, kā vienmēr prioritāt darbumā, Tātad, ja šeit ir sarkanās līnijas, tā iela nekopš šodien, un mēs viņu neesam uzbūruši, viņa tur bija,
tā tapa plānojums un tāda tur bija paredzēta. Un paredzēta par divu virzienu. Tas, ko mēs redzam, kad ir dalījušies īpašumi, un šī ir tā daļa, kāpēc mēs šodien runājam par šaurāku ielu, līdz ar to tā ir vismaz divreiz mazāka satiksmes plūsma, un pēc būtības, ja mēs skatāmies, ko tā iela apkalpo šodien, kamēr nav vispār otrā kārta izbūvēta, tā ir tikai rīta daļa. Es pilnīgi piekrītu tam, ko minēja deputāti par to, ka ja šodien uz pirmo ielu palaidīs papildus satiksmi, tad šis krustojums viņu nespēs apkāpot, jo tur šodien viņš ir neregulējums, un tur tik tiešām veidojas autotransporta drūzmēšanās. Ņemot vērā, ka tiek izbūvēti šie kustības akļi abos krustojumos, kas paredz atvieks ar šo te kustību, tad nākotnē tā kustība apjoms šajos apļos ar transportu būs vienāds. Vai mēs izlaižam tikai uz šo aplu, kas ir atkatas un gaus ielu, vai mēs palaižam uz diviem kopējais apjoms ir vienāds. Vienīgi tas, ka cilvēks jau plānojot savu maršrutu, varēs izvēlēties, par kuriem braukt, ja viņam jābrauc uz gaisa tiltu, viņš aizbrauks uz ticamāk pateks ielu, viņš nebrauks vēl vienā kustības aplī, lai vēl tērētu laiku. Viņš var aizbraukt otra lieta, tieši tā ir vēl labi, tas nebūs 50%, 9, 18, 12, tas nevar pateikt, cik procents no kopējiem transporta līdzviem aizbraukt pa labu un izbraukt pa taisno uz Rīgas gatu, pirmās ielas un Rīgas gatas krustojumā. Bet visticamāk, tas ir nelogisks virziens, ja viņam jābrauc uz gaisa tiltu, un viņš kaut no, tad viņš brauc, nepareizi, viņš izvēlās, kā viņš brauc, jo tad tiek piedāvāts šim virzienam ir mazāk tā puse. Ja tā būs, ka tur nebūs iespējams izbraukt cilvēku, griezīsies un braukt apkārt, bet tomēr no plānojuma viedokļiem jāpiedāvā izeļas, un varbūt mūža vai skatri. Ir ātāk, kur ir atbraukt uz dzīvi nekādu braucu centru. Katrs izvēlas savu, katram savus maršrutus liekas efektīvāks. Tas, ko mēs kolēģi, mums ir divi varianti. Šobrīd informatīva iespēja izbraukt. Kolēģi, mums ir divas iespējas. Viens ir šobrīd pieņemt lēmumu un virzīties ar, teiksim tā, tām reālajām, kas ir jau tādu perfektu risinājumu šobrīd neredzam. Paralēli mēs varam strādāt pie citiem scenāriem, veikt auto satiksmes kustības modelēšanu. Tas maksās kaut kādu naudu, mums vajadzēs konsultants, mēs paši to neprotam darīt, tāda ir programmatūra, bet nu, mēs varam paralēli strādāt un modelēt B, C variantus. Ja? Bet šobrīd nenolemt neko nozīmē apturēt projektēšanas darbu, bet tuliņ tā skola būs jāsāk būvēt. Manuprāt, mums ir kaut kāds risinājums jārada uzreiz, un dodam uzdevumu tiem B un C variantiem. Un modelējam šo satiksim visiem trim modeļiem. Nu, trim modeļiem netrūkst. Nu, bet mēs varam vienkārši, kā to spēlēties uz papīru, neprojektējot ceļus, kā būtu, ja būtu, ja šeit ir ceļus. Kolēģi, vai ir vēl kāda viedokļa, vai varam balsot? Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta piedāvāto protokolu lēmumu? Trešo punktu. Ar papildinātu trešo punktu, kurā tā tad ir papildināts šis savienojums ar pirmo ielu. Lūdzu balsojumu, kurš par? Lūdzu personālu balsojumu. Sāksim no Andrīs. Pēteris Balzons par. Mārs Kindriks par. Tā, paldies. Tātad mums no 13 deputātiem, 11 par, ne, 10 par, 2 pret, 1 atturās. Lēmums pieņemts. Paldies. Tā, trešais bloks Finanšu komitejā izskatītie jautājumi. 11. Jautājums par izmaiņām Ādažu vidusskolas struktūrā. Zino, Dace, Dūlē, Lūdzu. Labdien visiem. Man tāds mazāk apjoma lūkums un mazāk apjoma vajadzība, bet, lai organizētu lietotību dokumentu apriku saskanā ar pašvaldībā noteikto kārtību, mums vienkārši iepriek resursi. Jo tā noteiktā kārtība ir, ka visi iesniegumi, visi dokumenti ir jāieviet to dokumentu vadības sistēmā Nanejs, kas vienkārši prasa papildu laikus. Un savā iesniegumā es esmu norādījusi arī konkrētus skaitus un cikurs, kā palielinās skolēnu skaits, līdz ar to palielinās arī vecāku iesniegumu skaits. Un tāpēc es lūdzu atbalstīt iespēju ar 1. septembri
atvērt jaunu pamatu vienību, tos nepilnu soli vietu. Paldies! Vai deputātiem ir jautājumi? Lūdzu, Edmunds Blumīte. Paldies, Pārts. Sagiet, lūdzu, vai šāda amata nebija vajadzīgs, Mēs namē izmantojām nepilnīgi, mēs ievietojām tikai daļu no iesniegumiem. Mēs neievietojām visu tos iesniegumus. Kā tu pievienu to vērtību tam, ka jūs tagad visiem iekšā? Vai jūs kaut ko teiksim tīri no tā, ko iegūstiet? Vai? Es pat nerunāju par pievienu to vērtību. Ja pievienu tā vērtību, mēs neuzskatām precīzu disciplīnas ievērošanu. Mēs atgādinām, ka 2014. gada 13. oktobrī tika pieņemta noteikuma par dokumentu aprits kārtību, kas ir saistoši visām ārdežu nozadromas iestādēm. Tas nozīmē, ka visi vecāki iesniegumi, tāpēc es tur uzrādu šo skolēnu skaitu, un līdz ar to arī vecāki iesniegumi skaitu. Tas nozīmē, ka iesniegums ar to, lai skolēnu iesniegumu interesi uzdīties pūtīm futbols, ir jāveidu savu kartiņu, viņš jāiztē namajā, tas viss prasa papildu laikus. Un tālāk, ja skolēnam, jā, pēc kāda laika nezinu, vai nav iespēja nepatīkas, futbols vecāks raks nākamo iesniegumu, tas iesniegums atkal ir jāreģistrē, noteiktā kartiņa, lai ieviet namajā. Tas tikai būs jādara visu 14. gadā? Tas būtīs jādomā 14. gadā. Apaldināšu izgudrētos. Ja kurš gadomis mums vienāk ieskaitē, šā vai tā ir jāreģistrācija šajā uzskaitas sistēmā? Vai tas ir žurnāls izveidots, tabulāri sazīmēts, vai tā ir Excel tabula, vai tā ir vietvedības programma? Tas lietu nemaina, ne? Vai tas ir 14. vai 2001. Ja, tātad, ja mēs to darām no 14. gada, mēs kaut ko darām. Es domāju, ka šo funkciju mēs kaut ko darījām, es nezinu, žurnāli Excel, tagad mēs darīsim namajā. Tātad šim cilvēkam pēc idejas mēs atveidosim, jo namajā vai ērtāk nekā izsmēdēju žurnālošu. Bet jādams, kāpēc mums vajag papildus resursus? Jevgēnija Lūdzu, kancelējas vadītāji, kur atbild par lietvedības sistēmu, varbūt dos profesionālu skaidrojumu. Paldies, kancelējas vadītāji, Jevgēnijas Redenko. Pagājuši gadu, izpildu direktors bija izdevis rīkojumā, ar kuru bija izveidota darba grupa, pārliecināties par to, ka normatīva aktu prasības attiecībos dokumentu apritī tiek pildītas. Kāpēc tieši namēs? Jo, principā, ja jūs izmantosiet kādas citas alternatīvas iespējas, ka teiksim Excel datni vai arī vienkārši roku rakstīsiet grāmatas vai klādes, tas nenodrošina dokumenta iztekojamību, respektīvi namējas, ka dokumentu aprites sistēma parādā, kāda dokuments ir reģistrēts, kāda bija turpmāka darbība, un arī sasaistas ar konkrētu personu lietu, un tad jūs varētu redzēt, ka, teiksim, notiek dokumentu aprite iestādē, savukārt, teiksim, nu, tas namējas ir vienota lietvedības sistēma, kas tiek izmantota visas pašvaldības iestādes, tā ir skaitā arī domes administrācijā. Paldies, man ir viss skaidrs par namēju, bet jautājums ir tāds, ja mēs šo funkciju darām kaut ko kādu laiku, šobrīd mēs jau darīsim namēju, kāpēc šo funkciju uzlabojot, mums vajag papildus resursus? Tāpēc, ka esošiem resursiem skolā nevar nodrošināt. Skolā, ja mēs šobrīd šo funkciju darām neefektīvākos vīklus, žurnālā vai Excel, bet tagad darīsim namēju, tad šis cilvēks, kurš darīja Excel, tagad darīs namēju. Kāpēc? Ko darīs šis cilvēks, kurš to darīja Excelī? Tātad, ja dokuments nav saņemts kā elektroniskais dokuments, un viņu nevar pievienot vai ievietot kā datni namajā, tas nozīmē, ka katru laktiņu, kā es minēju ar iesniegumus uz futbola sekciju, ir jāieskumē un jāizveido arī savu kartiņu. Ja līdz šim pilnīgi godīgi, es tā skaļu nedrīkstu teikt, mēs visus iesniegumus esam nosacīti sadalījuši divās daļās. Viena daļa neapšaubāma drīsta iesniegumu no tiem nopietnēja, es tā drīkstu izteikties. Otra iesnieguma ir vecāka iesniegumu uz pagarnāto dienas grupu, uz iesniegumu pulciņiem, uz fakultatīvām nodarbībām un tā joprojām. Šie iesniegumi tiek reģistrēti, viņiem tiek uzlikts saņemšanas spiedums. Bet tajā brīdī, kad kancelējas darbiniekam ir laiks, un tas brīdis nevar būt noteikts terminus,
tāpēc, ka 1. septembrī tas apjoms ir milzīgs. Viņš krāž čupā. Viņš krāž čupā, tieši tā. Jo kancelēs... Sistēma ir, bet sistēma nav funkcionāla. Tātad es saprotu, šobrīd sistēma nav. Mēs viņus tiekam reģistrēt un krāmēm čupā. Jaunā sistēma, mēs viņus reģistrēsim, nav jauns skanēsim. Izmaiņasim krāmēšu skupu čupā un skenēšanu. Skenēšana neprasa papildus resursu. Tur jāskatās, ja vienīs ir vienkā. Tur jāskatās, jo redziet, kā dokumenta aprītības kārtība ir pateikts, kā visai ienākošie korespondenci jābūt reģistrētai, dokumentu vadības sistēma nav veids. Līdz šim skolā, teiksim, tas bija arī nepilnības, kas tika konstatētas veicot pārvaldi, kas bija inicēta ar izpildu direktoru rīkojumu. Veicot pārvaldes secinājumu, ka skolē arī iesniegums par, teiksim, par interešu pulciņu apmeklējumu arī ir jāreģistrē, jo tie arī ir tā kā dokumenti, kas klasificējami kā ienākoša korespondence. Līdz šim tas nebija darīts namējā, un lai nodrošinātu atbilstību 14. gada apstiprinātie dokumentu aprītis kārtībai, arī skolai, ka komentārs bija komisijas ieteikums, izskatīt iespēju nodrošināt arī iesniegumu, kas skar interešu izglītību ievadīšanu dokumentu vadības sistēmā. Tātad mēs runājam par iesniegumiem, kas ienāk septembrī. Ko šis cilvēks darīs oktobrī, jo interešu izglītību pulci netiek mainīt? Kā jau direktors Konze bija teikusi, notiek skola no migrācija. Un... Cik lielu iesniegumu daudz mēs runājam? Nāk rīkojumi no ministrijā. Cik daudz dokumentu? Ir par laiku, kur skolā ir jāatsprāvēt. 3. Tas nozīmē, ka tas darba apjums deputāna plūnī. Tas darba apjums, ar ko nodarbojas lietotības sekretārs. Mēs pašu laiku analizējam tikai vienīgas darbības jomkās korespondēts saņemšanu un korespondēts apstrādes. Bet sekretārs pienākumi ir daudz plašāk, tie ir izglītības procesa rīkojumi, kas arī vienā gadā sastāv apmēram 600 rīkojumus. Tālāk ir šī sekretāra organizē arī transporta pieprasījumus, transporta. Viņi strādā kā transporta dispečeris. Kolēģi, es mēģināšu, manuprāt, mēs nonākam nedaudz turceļā. Priekšlikums ir balsots. Vēl, mēs varētu palūkt Jevgēnijai, varbūt tas kaut kādu laiku sniegt pārskatu par dokumentu apjomu izglītības iestādēs, es nezinu, vai konkrēti skolā, ja šaubas tieši par efektivitāti skolā. Nu, tad mēs sapratīsim, kā šī pusslodze strādā. Ja konstatējam, ka tur ir, nezinu, 5 dokumentu mēnesī, tad, nezinu, atsauksim šo budžetu. Ja? Lietvedības sistēmas, kolēģi, manuprāt, mums šobrīd vienkārši jāaudicās. Skola auga lielāka katru gadu, un arī valsts prasības lietvedībai ir pamatotas. Mēs nevaram turpināt dzīvot pa vecam, nu jautājums ir, ko darīt, jā. Šī nav lieta, kur var absolūti automatizēt, nezinu, ir lietas, ko var automatizēt. Šeit ir, diemžēl... Šī ir lieta, kur absolūti automatizēt, tas tās ir tā, tā ir komandu sektorā, tā tad vienāk izteikums līdzi, uzdīvēts sviktu pats, viņi ieskanē, un dokumentus aiziet automātas, kur viņam jāaiziet, kur cilvēks ir. Ja ir racionalizācijas priekšlikumi par jaunām tehnoloģijām, nākiet, piedāvājiet, ar prieku pārskatīsim. Ja ir efektīvāki rīki, kas maksā mazāk naudu, šobrīd mums ir 1. septembrī jānodrošina funkcija. Mēs nevaram runāt uz svītru kodiem. Man priekšlikums ir balsot par šo. Kolēģi, beidzam debats. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta lēmumu projektu, tātad ar 16. gada 1. septembra apstiprināt Ādražu vidusskolas struktūrā jauna amata vidusvedības sekretārs ar nepilnu slodzi. Nosakot, tātad amata augu 415 eiro mēnesī par šo pusslodzi. Lūdzu balsojumu, kurš par? Lūdzu personālu balsojumu. Sāksim Ādrīt. Kāda rezultāti?
8 par 5 pret lēmums pieņemts. Paldies! 12. Dienas kārtības jautājums par grozījumiem 2015. gada 28. Gada lēmumā numurs 139 par koprojekta ieguldīja materiālajos aktīvos ādažu būna Carnikavas novada melioracijas sistēma pārbūta īstenošana. Ziņo Mārīta Šketika. Pagājušā gadā pieņēmām lēmumu, lai pieteiktos lauksaimnieks atbalsta dienesta atbalstam bija jāsagatavo provizoriskās projekta izmaksas. Šogad iepriekšējā mēnesī ir noslēgta līguma gan par būvniecību un būvuzraudzību, un ir zināmas precīzas izmaksas kopējās projektam, bet lūdzu atbalstīt precizēt šīs noteiktās izmaksas. Visi lielākas vai mazāk? Mazākas. Vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumi nav lūdzu balsojumu. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta lēmumu projektu, veikt grozījumus. Koprojektā ieguldīja materiālus aktīvos ādažu un Cerņikavas novada meliorācijas sistēmu pārbūvi. Kurš par? Vienbalsīgi lēmums atbalstīts. Par atteikumu, 13. Jautājums, par atteikumu piešķirt nekustamā īpašuma nodokļu atvieglojumu ziņo Everita Kāpa. Ir saņemts iesniegumus IA Deco Food par nekustamā īpašuma nodokļu atvieglojumu. 16. Gadā ir sagatavots lēmuma projekts, kur tika izskatīja finanšu komitejā un vienbalsīgi atbalstīja atteikt nekustamā īpašuma nodokļu atvieglojumu 16. Gadā. Jūs pašvaldības aizstošie noteikti to nevarēs. Tagad tu ir jautājumi. Kolēģi, vai ir jautājumi? Tad būtība ir, kad uzņēmums jau vienu gadu saņēma un vairāk mums neparedz. Un mums jāmaina lietu kārtību saistošos noteikumos, lai kaut ko tādu darītu, bet tas tad ir atsevišķis jautājums, kas šobrīd vēl nav gatavots. Bet konkrēto lēmumu mēs nevaram atbalstīt. Lūdzu balsojumu, kurš par? Atteikumu? Jā, kurš par? Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 14. Jautājums. Grozījuma 2012. gada 27. gada saistošies noteikumos numuru 34 par ādažu novada simboliku. Ziņo Everita Kāpa. Arī šie noteikti tiek izskatīti finanšu komitejas sēdē, kur tiek veikti divi grozījumi attiecībā uz to kādu dokumentus, kad vairs nav jāiesniet reģistrācijas apliecību, kā arī nopagotas pašvaldību nodomas. Finanšu komiteja vienbalsīgi atbalstīja. Vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumi nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta grozījumus saistošajos noteikumos numuru 34 par ādažu novada simboliku. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Par dzīvokļu kādaga 5, 40, 44 atsevināšanu ziņo Everita Kāpa. Lūdzu. Ir sagatavots... Šeit bija diskusijas finanšu komitejā un domas dalījās. Jā, ir sagatavots lēmuma projekts, ņemot vērā finanšu komitejas lēmumu par nodrošināju atcerināšanu vienu no pašvaldības nekustamiem īpašumiem dzīvokli kādā 544 finanšu komitejā par šo rītu diskusijas. Deputāti vēlējās noklausīties sociālā dienesta vadītāju informāciju. Sociālā dienesta vadītāja ir ierakstījusi sevi uz jautājumu. Lūdzu vārdu Ieva Roza. Šobrīd domas rītīgs ārts 4 dzīvokļi un visi 4 dzīvokļi atrodas 5. Stāvā. Pēc finanšu komitejas domu lūdzu sagatavot informāciju, cik vāriņiem tuvāko gadu laikā vajadzēs dzīvokļi. Pēc mūsu rītīgi vēstošās ziņas varētu būt vienam vārenim. Mums vajadzīgs dzīvokļi, jo vāriņi netika labprātīgi izmanto šo iespēju, jo viņiem dzīvokļi piešķirts uz laiku no 18 līdz 24 gadiem. Tas nodīmē, ja viņš iekārtojās, tai dzīvoklis tāpēc nevar, un visiņiem 24 gados tas ir jāatstāj. Tā kā viņi izvēlās arī tādu iespēju, kā īrē citur dzīvoklis, tur, kur viņi mācās, vai pie. Vai arī palikt iepriekšējā dzīves vietās. Un to dzīvos, kas ir piektajā stāvā, ir ļoti grūti piedāvāt pārējiem iedzīvotājiem, kuri pēc noteikumiem klasifikējās. Tie ir invalīdi vai ģimenes ar bērniem invalīdiem vai cilvēks ar kādiem funkcionāliem traucējumiem. Līdz ar to piekto stāvu ir ļoti grūti viņiem apdzīvot. Tātad jautājums. Mums šobrīd ir tātad 4 izremontēti dzīvokļi, visi piektās stāvā.
Trīs izremontāti, viens neremontāts, jā? Tātad ir jautājums, cik gadus šie dzīvokļi jau gaida savu klientu? Nu, viņi gaida vairāk gadus, bet... Tātad mēs maksājam pastāvīgi, viņi ir apsildīti? Nē, pagājušajā tas bija, jā, grauks, tas bija izdemolēts dzīvokļi. Tas bija trīs dzīvokļi atcenēts. Trīs. Tas, ko izsolēja nopirkām, tas jau atbūst. Mēs atcenām, jūs tie ir aizgājuši, tie ir pirmie stāvi. Neremontātais dzīvoklis ir īsta. Tas ir šogad arī izlikts. Bet, kolēģi, tātad, nu, es iezināju šajā jautājumā mana sajūta un jautājums ir kāds ir deputāta viedoklis. Tātad, mums tīri konceptuāli ir jāizšķirās, vai mēs turpinam turēt piektos stāvus, vai arī saprotot, ka pieprasījums un vajadzība un atbilstība klientu vajadzībām ir pirmam vai sliktāku gadījumā otram stāvam. Šeit ir jautājums pēc būtības. Tātad, vai mēs turpinam turēt šos dzīvokļus, zinot, ka viņi neder mūsu pamatu vajadzībām, vai arī veikt šo darbību veidā, kad mums viņus sakārtojam tā, lai viņš ir sakārtots, lai viņam ir tirgus cena, lai viņu var pārdot izsolē, un tādā veidā mēs izsolē, ka pirms cenu pārdodam, mēs arī varam pirkt pēc novērtējuma, kas gan nav nu, tik vienkārši, bet mēs varam piedalīties un turpināt pirkt dzīvokļus atbilstošākās vietās. Izremontāts, daļai remontāts, neremontāts, bet veidot kaut ko, kas atbilst mūsu sociālajām vajadzībām. Tā vietā, lai turētu nu, būtībā nelikvīdas īpašanas, kurš mums gadā tā patās ap 1000 vai pat vairāk eiro izmaksā. Katrs dzīvoklis ir apsildīts, un mums ir jāmaksā abažu namsaimniekam. Uz viņu tiek plēska, nu, kā saka, uzskaita, viņš tiek turēts kārtībā un pieskatīts. Diemžēl daudz tā mājās viņi nevar, nu, kā saka, turēt nulis grādos vai nekurināt. Tās ir pastāvīgas izmaksas visu cauru gadu. Lūdzu? Man ir priekšlikums tomēr šo dzīvokli pārdot. Mums būs nauda, ja būs kāda ģimene, kurai ir nepieciešams, mēs varam nopirkt lētu dzīvokli Līvānos, Lūdzā, vienalga, kur... Arī Kadagā var nopirkt... Kāpēc ne? Kāpēc ne? Kur ir sene, cilvēki labprāt un tāda pieredzīja? Var pirkt gan reģionos, var pirkt arī apžos, bet ir skaidrs, ka lētākie dzīvokļi ir Kadagā, bet skaidrs, ka piektais stāvs ir mazāk iepašīts kā zemāk stāvi, ne tikai sociālajiem klientiem, bet vispār. Tātad šeit ir jautājums nu, par to, ka mums var nebūt šāds izdevības kā gadu atpakaļ, ka mēs pirkām par 7 vai par 9 tūkstoši izsolē, maksāt nespējas izsolē, un tad saremontējot, nu, viņš vienalga izmaksā apmēram 20 tūkstošiem. Bet labi, mēs varam tikt arī, nu, kādi nu tirgū parādās, bet manuprāt, tā ir atbildīgāk pieeja, domājot par klientu vajadzībām, tad tiek atbilstoši šos dzīvokļus nekā viņus priekt uz piekto stāvu, un patiesībā mums viņu nekustās. Mēs redzam, ka ir pagājuši jau šie te gadi. Kamēr mums nav jātirgo viņi visi, tātad, manuprāt, ir jābūt procesam, saimniecības devējai jābūt šis uzdevums meklēt, paskatās ar šie sludinājumi, tas ir atkarīgs no tirgus, mēs to pilnībā nekontrolējam, bet, ja parādās labs atbilstošs piedāvājums, manuprāt, domē būtu jāuzskauj saimniecības daļa, jāizvērtē un iespējams jāpērk. Un tas, ja mēs esam pārdevuši par tirgus cenu, mums arī jābūt spējiem nopirkt par tirgus cenu. Nu, tāds ir šis, teiksim, faktiski saimnieciskā pieeja un arī pēc funkcijas nu, sociāli atbildīgā pieeja. Šī brīža situācija mums nu, tiešām cilvēki no malas norāda, kāpēc jūs tā darat, uz ko jūs gaidat, kurš zelta klients jums tur nāks. Taisnīgi ir pagājuši jau pat vairāk gadi vienam otram dzīvokli. Lūdzu, šeit ir Pirmīte. Mums šobrīd ir 4 dzīvokļi, no kuriem 3 ir izmantēti, 3 dzīvokļi ir mīnījuši pagājušajā gadā.
Nē, te pievien. Jautājums, kāpēc tad nav nekāds noslēpums, tas izskatās skaisti vārdi, nav nekāds noslēpums, konkrētais kaimiņš ir izteicis vēl iegādāt šo dzīvi. Kā pamatas noteikšu bija šī diskusija. Kāpēc mēs nevaram izvērtēt to domas iedomu? Es gribētu redzēt analīzi šiem četriem dzīvokļiem, cik mēs esam nopirkuši, cik esam ieguldījuši, un kur ir lielākā nav, ko doma var dabūt. Jo šobrīd šis ir visjaunākais dzīvoks, ko mēs esam gan ieguļuši, gan remontējuši. Nav tas, ka lielāko naudu mēs varam dabūt tur, kur ir lielākais pieprasījums, ja kādam ir interesants un konkrēts dzīvokli, tad viņš arī izsolē cīnīsies, ja būs vēl kāds. Jā. Un izsolas cenu noteikti, sākuma cenu noteikti atsevināšanas komisija. Tad vai mēs varētu šobrīd izvērtēt mārdu un remontēt to dzīvokli izsolē? Bet tas, tāpēc... tas ir vienīgais mums divas tāp dzīvokli. Jautājums, vai tas ir saimniecības izdevīgā pārdot kaut ko, kas ir nekārtībā, ja sabest kārtībā? Automašīnas pāris darīt ilgo salabotas, nevis nelabotas. Vai sociālai cilvēki komentē, cik ir tas dzīvokļu maskulis vajadzētu vēt, jo mūs jānotušošie dzīvokļi ir tikai pāri vai, teiksim... Tātad divi jautājumi. Divi jānotuši arī cilvēki. Pa pirmo jautājumu par iegūdījumiem un otro jautājumu ir roze, vai ir sociālajā funkcijā. Es esmu Lūdzu? Pēdējais dzīvokļi, ka mēs iegādājāmies visori, tur ir pirmajā stāvā. Mēs iegādājāmies 7,8 tūkstoši. Un ieguldījām 3,000. Tas ir spekulācijas, gāzu nozāģēta un tad bija viss izdomēlēts. Izdevītas dzīvokļiem bija, jā. Vieta, kur nomira mums īrnieks, jā. Un dzīvoks toreiz izdega un nomira. Es iegāju speciāli zinot, ka būtu diskusija, es iegāju SSLV, es atradu vienu dzīvokli pirmā stāvā, maziņu pa 38 kvadrātmetriem, par vēkam 19 000 eiro. Nu, vizuāli likās tādā vidēja remonta līmenī, viņš nav, protams, svaigs, bet nu, tāda ir tā tirgus cena pirmā stāvā dzīvokli, kādus mums vajadzētu pirkt. Jautājums, ja mēs tagad virzamies uz šo pieeju, atbrīvojamies no piektā, mums vajadzētu arī uzdot saimniecības daļai, nu, tātad veikt pārskatu periodā, apzināt šos te pirmos stāvus vai otros, lūdzu Dievu skaidro, vai vēl dar arī otrie, un mēs būtībā mainam vienu pret otru. Vienā gadījumā mēs piemaksājam, otrā gadījumā mēs vīnējam, ja mēs izdarīgi nopērkam, ja, bet, nu, Tā piedodiet, es nevaru aptiešu šo jautājumu, kas ir tīpus, jā. Ja mēs iedodam ar Par vīnēšanu vai zaudēšanu starpības. Ar kustību traucējumiem otrajā vai trešajā stāvā vai nedoties piektajā stāvā, tad pēc mēneša būs iesniegums par nodrošināšanu iekļūšanu. Tas ir pacēlājumi, tas maksās tik pat, cik maksā dzīvoklis. Ieva lūdzu, to otro jautājumu. Tas ir ārkārt situācija, kādam nodarbojam. Tāpēc mēs netirgojam visus, mēs tirgojam vienu. Šai kustībai būtu jābūt pakārtas, ka nevar būt situācija, kurā mēs esam tikko pārdevuši un nākošā dienā nodeg māju un mums nav kur likt. Tātad mēs neejam ar šo pieeju tirgot visu ārā. Ui, ļoti piekties tā nav vajadzīgi vispār. Mēs viņus turam. Bet lai iegūtu šo te... Nu, tātad... Vai nu mēs pērkam par nodokļu maksātāju naudu, vai mēs pērkam par pārdot īpašu naudu, tāda ir šī pieeja.
Nu, kurš mainīsies no pirmā? Tāpēc to divas ir dzīvo, kur paturēt, nedod Dievs kaut kādēļ. Ja lai viņš notiek uz viens, tad šo kur tiek? Bet, kolēģi, tātad viņš ir vairāk, es teiktu, saimnieciskas dabas jautājums. Ja mēs nevaram mēģināt mājiņu vai pārdot, tad tādu cenu, par kādu mēs varam nopirkt šobrīd, mēs vienkārši gribam pārdot visu. Nodarbojamies ar cenu, ar biznesu, remontējam pārdot dzīvi. Mēs vienkārši neko neriskajam, manuprāt. Ja mēs pārdotam nosakam sākumu cenu, ne mazāk kā ir bijuši izdevumi, teiksim, tas domājums. Mēs varam noteikt arī lielāk. Arī lielāk varam noteikt, jo pateic, tas vērtais brīdis, ka interesi par šo cenu. Jā, varam noteikt. Mēs nevaram noteikt viņu zemāku, kā sertifikāt vērtējums un līdzi. Kapu biznesam to, mēs arī noteicām augstāku cenu, nekā bija vērtējums. 5 tūkstoši vietā mēs noteicām, ja nevajag 3. Mēs varam noteikt, bet kaut ko saprātīgi. Ja? Nu, šī vienkārši ir tāda situācija, ka prācam par šo dzīvokli papildus interesi no konkrētu kaimiņu. Bet patiesībā tas jau nav nekas slikt, mēs zinām, ka dzīvot. Jo turēt trīs dzīvokus, ko manuprāt, ir galīgi nesignājums. Kolēģi, es atzīšos, arī man ir mērķi uzklausīt iedzīvotāju pārmetumus pēc būtības nesaimnieciskumā. Jautājums mums tiešām ir politiska atbildība. Kas ir saimnieciskā? Turēt, maksāt par tukšu, un ja, viņš, ja kāds ieiet piekšā, pēc tam domāt par pacēlāju uz piekto stāvu, vai tomēr atzīt kaimiņam, kad viņiem, nu, kad tas nav īsti saimnieciski, un iet uz šo pirmo stāvu. Tā, 2 gadu laikā mēs zinām vienu pārdevumu. Bet nav jau teikt, ka tas cilvēks, kurš tagad interesējās, ka viņš dabūs to dzīvokli. Nē, viņš ir izsolis. Ja viņš sīkuma, kas tad, lai viņš pērk soli? Šis iedzīvotājs tāpēc zināšanai, viņš jau gadu atpakaļ mums lūdzu, mēs pieņēmām negatīvu lēmumu. Ir pagājis vēl viens gads. Un viņš griežās atkārtos, domājot šo pašu lūgumu. Ko mēs varam teikt? Nē, teiks, turēsim tukšu vēl vienu gadu. Lūdzu, Šekars. Ja mēs konkrēti zinām, kur atmēr par to dzīvokļu interesi, ja, nu, varbūt arī mēs zinām, par kādu summu viņš ir gatavs runāt, ja mēs to dzīvokļu pārdodam pirms vērtību, tad starta cena mums ir 30 tūkstoši, mums ir jāliec vērtējums, ja, nu, mums jau kurā gadījumā? Mums ir vajadzīgs vērtējums. Mēs tagad sākam to procesu, mēs maksājam par vērtējumu, par visu, un ka beigās mēs ieliekam to dzīvokli vai ar visu, vēl jau nevienu pretendentu. Jo, ja mēs runājam par to dzīvokli, tas ir pirmā stāvā, tad tur viens kvadrātmetrs maksā 1200 eiro. Vidējā cena par tādiem dzīvokļiem ir kaut kur 700 eiro par kvadrātmetru. Es kolēģi neesmu biznesa speciālis par dzīvokli, bet es gribēju vienkārši jautājums. Jautājums ir mums, vai mēs šobrīd iebāžam galvas miltīs visi kārtībā, vai tomēr atzīstam, ka ir vajadzīga domas rīcība, ka mums stāv šie dzīvokļi un viņi nederēs tiem, kuriem viņi vajag. Un jautājums, pa kādu naudu mēs tiksim tos pirmos stāvus? Man ir priekšlikums pārtraukt debatas un nobalsot par šo jautājumu. Es atdomāju, varbūt. Kolēģi, man liekas, mēs esam izgājuši dimensijas laikas balsot. Tā, pārtraucu debatas. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta piedāvāto lēmumu projektu nodot atzināšanai domē piedrošo nekustamo īpašumu dzīvokli numuru 44 kadaga 5 mājā. Kopējo platību 46,9 kvadrātmetri ar kopiepašumā piekrītošo zemes daļu un būvē. Noteikti atzināšanas veidu pārdošana atklātā izsolē. Lūdzu balsojumu, kurš par? Lūdzu personālu balsojumu, sāksim nādrīz. Atniekīšu pret. Pēdējais balsojums par. Nārstīgi par. Pēdējais kultūras par. Karola Dāvs un par. Paldies rezultātu. Septiņi par, seši pret lēmums pieņemts. Paldies. 16. Jautājums. Grozījumi nodaļu no domas būvvaldes reglamentā. Ziņo Gunts Korietis. Finanšu komiteja tika atbalstīta grozījumi būvvaldes reglamentā, nosakot kārtību, kādā veidā tiek pieņemts lēmums par
paaugstinātas nepastrumā nodokļa liknes piemērošana gadījumā, ja ir pārsniegt būvniecības reglamentējošā dokumenta termina. Lūdzu atbalstīt. Vai deputātiem ir jautājumi? Lūdzu balsojumu, kurš atbalsts sagatavotos grozījumus būvvaldes reglamentā? Kurš par vienu balsību lēmums atbalstīts? 17. Jautājums par pašvaldības līdzfinansējumu dzīvojumai māju piesaistītā zemes gabala labietkārtošanai. Gunis Kuriets, lūdzu. Jautājums tika izskatīts un atbalstīts finanšu komitejā, jo pēc būtības viņš atbalsts pašvaldības saistošajos noteikumos par daudzdzīvokļu dzīvojumai mājā piesaistīto teritoriju labiekārtošanu un pašvaldība var piešķirt līdzfinansējumu dzīvojumā māju apsaimniekotājiem par veikto faktisko ieguldījumu teritorijas labiekārtošanu. Lūdzu atbalstīt. Vai ir jautājumi? Nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta lēmumu projektu? Vienbalsīgi lēmums atbalstīts. 18. Jautājums, zemes jautājumu ziņo Ivo Bērziņš. Tātad Volijas ir atvaļinājumā. Valdes ir atvaļinājumā. Un Valdes arī atvaļinājumā, lūdzu. Jautājums viens mēnesis, tiks skatīts pirmās komitējā atbalstīts. Mums atbalstīt arī Volsē. Tātad... Tad varbūt, ka pārējie ir izmainījušies, vai mēs? Tad balsojam pa daļu. Jā, tātad kolēģi ekrānā redzams... Mēs ar to pirmie trīs balsojam. Pirmie trīs ir nemainīgi, jā? Tātad par zemes piešķiršanu nomā, par piekrišanu zemes iegūšanai īpašumā nepilsūnai un par piekrišanu zemes iegūšanai īpašumā Krievijas pilsūnai. Tātad vai deputāti neiebilst, ka balsojam no visiem trim jautājumiem vienlaicīgi? Tātad balsojam pa vienam atsevišķi. Tātad balsojam pa pirmo jautājumu par tātad uz ekrānā redzams personas iesniegumu iznomāt zemi tātad dzīvumās mājas uzturēšanai. Ateks ielā. Es labi diskutēju. Tā ir mantotā. Mantotais īpašums. Jā, mantotais īpašums. Kurš izskatīts finanšu komitejā? Lūdzu balsojumu, kurš par? Vienbalsīgi atbalstīt. Tātad otrs jautājums, kas skar Latvijas Republikas nepilsoni, kuri vēlas iegūt domas piekaršanu nekustamā īpašuma Jāņoga iela 99 Upmalās iegūšanai īpašumā 1 hektāru, 1,1 hektāru platībā. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta Lūdzu, personāli vienbalsīgi atbalstīts. Trešais jautājums par piekrišanu zemes iegūšanai īpašumā, tātad Krievijas federācijas pilsoni vēlas iegūt īpašumu Cīru ielā 11. Saskaņā ar likumu, tādu domi, lem vai piekrist īpašumu iegūšanai abūs zemes iegūšanai Krievijas pilsoni. Lūdzu, balsojumu, kurš par Lūdzu, personāli balsojumu. Atdarīja lūdzu pirmā. Atdarīja lūdzu pirmā. Atdarīja lūdzu pirmā. Es pēc tā par. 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 12 par, 1 pret lēmums pieņemts. Ceturtais jautājums par piekrišanu domājumā daļas no dzīvokļa īgošanai īpašumā. Tātad arī šajā gadījumā jautājums skar Krievijas federācijas pilsoni, kuri vēlas iegūt tātad pusi domājumās daļas no dzīvokļa īpašuma Čiekurkrastos 47. Un tātad arī šajā gadījumā saistīta sakarā ar likumu. Pašvaldībai vēlēm par piekrišanu. Lūdzu balsojumu, kurš par Lūdzu personālu balsojumu. Pēteris Balzāns par. Mārs Pintus par. Pēteris Pūdras par. Mārs Pūdras par. Mārs par. Mārs Pūdras par. Paldies, 12 par, 1 pret lēmums pieņemts. Šo esam izskatījuši žemes jautājumus. Paldies. 11. Jautājums par zibens aizsardzības sistēmas uzstādīšanu Ādriša pirmskolas izglītības iestādē. Ziņo Artis Brūvers. Jā, ir noslēdzies iepirkums Ādriša centra dārziņām par zibens aizsardzības ierīkošanu. Kā mēs zinām, mūsu centra dārziņš jau ir pārbērts no.
aprīkot uz vienu cilvēku un abi divi pretendenti atbilst un latākā cena 3.000 budžetā mums bija ielicis tikai 10.000. Tad ir neprecīza aplēse, cerot, ka varēs, ka derēs aktīvais. Jo aktīvais. Tas ir pasīvā. Tas ir pasīvā. 970 metri jāru. Pērmētu. Tad būtu viens šis kāpēc? Aktīvais, diemžēl, ir kārtējiem gan pēc kārtas, pēc uguns, tas apmeklējumi ir rakstīt pasīvais. Un arī multipālē bija projektā, un jau ir ierakts arī pasīvais, un nedrīkst apvienot aktīvā pasīvā. Un aktīvais arī traucēšu viņu atzinumā, kad mums ir visām kamerām policija tieši uztērēs būtības. Tieši viņi arī pašā darbā. Tikai viņu atzinumā ir pasīvā. Jā, tas mums sadās trīs reizes. Es atzīšos, man ir vecāka māja pāri ielē, bērnu dārzam un kaimiņu māju, un abās divās ir manā mūža laikā iespējas zibens, kuras ir zemāks par bērnu dārzu. Tas nav īsti pareizi, ka bērnu dārzam nav zibens novedēs. Līdz ar to aktīvais neiespēju. Nu, jā, bet, lai katrs domā par sevi, bet fakts ir fakts, ka tas zibens tomēr iespēr, un mēs īsti nedrīkstam pieļaut situāciju, ka bērnu dārzs ir nebūtas nedroši. Nu, es vienkārši jāpēc lētnes, jo... Bet budžetā, diemžēl, mēs esam pozitīvi rezumējuši, ka varēs iztikt ar lētāko risinājumu, ar aktīvo, bet, nu, inženieri mūs ir... Tad mēs esam dabūjuši no būmūtēsējiem aizrādi, kad nevar būt aktīvo, jā? Jā, tāpēc vienā. Skolā izdevās dabūt aktīvo? Viņi jau rakstāt jau otro jau gan. Tas tad tas būtu tas, ka skolā nav aktīvi vai citu skolu. Es nemāku pateikt. Tur jau aktīvais ieda. Tur sieva, tur sieva. Vairāk akcentē, nekā tos pasīvīgi. Skolā ir nedaudz atšķirīga arī tā konfigurācija. Viņa ir vertikāls izvirzījums un... Nedrīkst likt pasīvo ar aktīvu kopā. Jau ne, galvē ir pasīvi. Jā, komponente. Jā, nedrīkst kopā. Vai tu mēs kopā būtu priekšā tur? Jaunajā tālē seņā pašā sākāta pamata, bet tad arī pēc pamata ir jau seņā ierīkot. Seņā var arī projektā 2000, kurā tādā projektā ir jūs pasierēt. Pirmais projekts tālē 2008. gadā bija pasīvā. Bet kā arī ar nomainīt, šeitās kā arī ar nomainīt to pasīvo uz aktīvo un pārējā tikai uz aktīvo? Viņi jau nepiesniet to lieku uz zemē. Nu, tas ir dēmums, domājot, halvē? Visam. Nu, visam vienas halvē. Šitā ir projektēši, nedrīkšā. Ko? Šitā summa arī ir projektēši. Halvē, dēmžēl, tad ir projekti izmaiņas, un mēs ne teiniņā neko neiekļojums. Tas ir papildus vēlējums. Tātad mums ir būvē pēc projekta, šī ir izmaiņas, tie ir autoru uzraudzība. Autoru uzraudzības kārtībā ir... Tie ir atkal izmaiņas projektā, zīmē, naudas jāmaksā. Tas ir viss. Pusmēs kavējam laiku, pirmais septembris. Bija jums štiepas viss. Pēc vienu mēnešu. Bet ir baigi dārgi, ir taisnība. Mēs necerējām, nu, cerējām uz... Es saku, visual thinking, jā. Ja pievērš uzmanība jaunās skolas celtniecībai un projektiem, kas tur ir projektā? Bet šobrīd 20.000 kārtību aktīvu un pasīvu, tomēr manuprāt, ka mēs varētu necerēt. Nu, aktīvais, cik runā ar šitiem arī aktīvi 10.000 ar neiektu. Kaut kādi teikt no kaut kādi 12-15. Kurā gadījumā tiek 15.000, mēs varētu likt visiem aktīvo un vienu un likt vienā pasīvu rakšanu. Un savu vidu, tātad, ja mēs esam ierkuši pa zemi, tas nozīmē, ka gaisa kontūri mēs vēl neesam izveidojuši. Tad mēs arī būtu kaut kādu naudu, ja mēs esam uz netērē, tai kā lai. Tas ir jāpieņem šodien lēmums, jo
šonadēļ sāks likt jums. Izmaiņas projektā maksās tos pašus 15. Vakar tika atrasts jau jums. Cik maksāt izmaiņas tajā paules projektā? Tas ir ar autoru projektu, jā. Nemācās pat. Plus vēl, plus vēl būnēcīt, plus vēl uz jumta reikmītē, uz švēlu, protams, kiprinājumu un antenis. Un, kolēģi, arī man pirmā māja, arī aktīvais nozīmē, ka visai mājai cauri iziet daudz, nu, kas pat nav vaksas stienis, kurš ir ieraksts pēc tam zemē, viņš iziet arī noteikti kontūru. Nē, arī mākstis ir zemē. Jā, zemē jā. Viņš arī iets ar noteikti kontūru, pa mājas kaut kādu zigzagu. Viņš nav tik vienkārši, un arī viņu ir jāprojektē, un viņu arī būvē loģiskā secībā. Šobrīd viņš ir būvēts, tad māja šobrīd ir jau līdz jumtam būvēta bez nekādu projektu, kā tad aktīvā, tad sanāk, ka arī tajā uzbūvētā mājā ir kaut kas jālauģi, jāplēš, mēnesi pēc nodošanas sekundāsā. Nē, jumtā ir tikai spici, bet tas kontūrs. Ja, protams, ka vienkārši nekādēļ, Kolēģis jābūt, jā. Tā Kolēģi, mums ir jāspēj pieņemt lēmumu, mēs nevaram. Visi nesatvaru, mēs varam šobrīd, nezinu, iztēvēt kaut kāds 3-4 dienas un cerēkināt aktīvo un pieņemt lēmumu pēc 5 dienām, tad ir tā kā ceļa, mēs esam, ka mēs turim to kaut kādā. Ir laiks. Aktīvā pirmkārtā. Es tikai domāju, kas... Bet tie šie jautājumi, bet šie strādājuši speciālisti, vai tas ir kā vienkārši kāds ir īdomājumi? Jā, es tikai domāju, tas ir speciālisti, ar visu topografiju. Nu, tad ko tad mēs varam spriest? Mums ir jāpiekrīt tam, ko lēmuši speciālisti. Es varu domāt, bet šobrīd, tad es esmu Bet tās ir ģēji nākamgad, tad mēs it kā vienu gadu... Mēs ar to norezēt nākamgad, nu vienkārši atnāk ugunsēsēji, tad jāvēja pateikt, kad ir mums norezēt. Tad mums kālēši pasargāt, vienkārši būs vēl gadu nesargāts, ja, bet būt ugunsezonu vēl būs vienu mēnesi, jā, nu, kažkārt laiku neilgi. Tad mēs nesam šī risku, un tad nākamgad, nu, ja mēs piemēram neatbalstam šodien šo lēmumu, tad mums ir jāspēj līdz... Pērkuma sezonai, līdz kaut kādā maijam, jūnijai, nu, kaut ko izdarīt. Tad savādāk lētā, 70 mērķi. Es varu pārkvartēt šobrīd cik izmaksātīšanas. Nē, bet redz, tas, ko Edmunds piedāvā, ja mēs piemēram tagad šo nelemjam, halva pabeidz kā ir. To var nodot pieņemt eksploatācijā ar pasīvo. Pēc tam visu ziemu mēs projektējam. To nevar nodot halva ar pasīvo. Tas ir paredzēt saļūt kokā. Kalni nebūs nodot eksploatācijā. Halva šobrīd, jā, visi ir ierakts, jā, visi ir ierakts. Vai nu mēs pabeigtu māju nododam eksploatācijā un lēnu un lieto, vai arī mēs nevaram viņu pabeigt? Bet šobrīd viss ir izbūvēts, pandus vēl ir izbūvēts. Mēs jau nevaram 1. septembrī nelaist uz bērnu. Es tev redzu, es nevaram jau nelaist uz bērnu. Nav varianti, Paule ir tāds. Tātad arī visā dārziņā ir jābūt tādam pašam, tos nevar savienot vienu ar otru, tāpēc ir par šo variantu jābalstot. Vēl viens tāds aspekts šobrīd, mums ir remonta priekšā, kur grupiņas mazāt, priekšā mums ir bruģeļa. Un jā, tagad mēs nejāvēt uz pietu, liekam pieņems ziemā ir nākamgad, izdomā pasīvot. Tad no šā būnē, kur būs jāņem Ruķis, man kvēlēs garantīja nevajag kaut kas, jo jāatceļ ruķis noziet. Tas ir vēl vienkārši jautājums, vai aktīvā tomēr nedod to tādīto? Bet tu, protams, tādā... Viņi teica par šito tikai daļa, tas ir 12-15, plus vēl jāreikt halē aktīvē. Tā ir daļa. Viņš nenosaka visu labu. Tev jau nosaka aktīvēs nosaka
50 metrāti. Nē, tas ir skatoties kādu lietu, kādu aktīvo lietu, tad ir jau kādu mozartu pusi kvartālu lietu. Jā, kā jums? Tev ir aktīvies? Man arī ir aktīvies. Man ir aktīvies, man ir aktīvies. Uz tās sportzāles? Tev ir aktīvies? Tev ir pasīvs. Bet jūgums esi pasaka, ka jāvien ir pasīva. Nē, bet mēs varam būt aktīvi. Nevar jaukt. Bet droši vien kā arhitekts iezīmē daudz, tā es tā domāju. Nē, nu, aktīvajam zonu noslēpam astāvs uz tikai vienu grēķu kolus. Un var jebkur laukumu, bet, protams, es nezinu, protams, aktīviem, kas ir raksturīgi, teiksim, ja, kad jo masts ir augstāks, jo viņam, teiksim, pabarulis arī cenu vai. Tā ir, teiksim, ilūzija, ka... Bišķiņ pacelt ir lētāk, nekā taisīt divus kaut arī. Tas ir, vai bišķiņ pacelt lētāk, tas ir jārēķi, jo principā, teiksim, mastu konstrukcija ir galvenais, kas tur ir maksimums. Jā, un tad pat galva arī. Redz, skolā ir garš tas tornis, tur viņi to sticīgi var taisīt īs. Tas ir, nu, pie kā likt bērndāzi un ir tās M-veida korīte. Es nezinu, vai tur vispār var. Man liekas, ka tajā vietā nu, nevar uzstādīt to spici, viņai ir jāmeklē citu vietu, līdz ar to tas masts ir garš. Viņš ir jābūt ankurots, lai viņš nešūpojās. Plus vēl viņa teica, ka mēs neesam speciālisti tajā pusē, viņa teica, mums ir antena pašādu policiju, kas ir no bērnās pārēja signāla no kamerā. Viņš ir tas traucēšana tajā vietā. Bet tur vajag to mastu, ko vīdu. Tur tieši, tad jāpārēja policijas antena. Mums ir praktisks darbs jautājums, vai mēs ejam uz risinājumu, kurš ir dārgs, bet viņš ir pamatots. Un savukārt, ja mēs mēģinām iekonomēt, mēs faktiski riskējam ar to, ka mēs nevaram nodot šo kaulu. Tā rakšana, stubākais, kad ir rokām, mums ir daudz cēlī, tās puķis viss, kas ir... Dzibens sezona tu viņi beigsies, ne faktiski. Ja mums būtu četnantēni, tā būtu viss iekārši. Daudz vietos, ka aktīvais ir izdevīgāk. Aktīvais būtu izdevīgāk, ja nebūtu projektā, ja nebūtu smolts, kā protams. Jā, bet ja mēs tikam, ja mēs brītis vēl projektā... Brītis sen jau ir nokavēts jau 20 apasīt. Bet tātad senāk tā, ja mēs tagad, piemēram, pieņem lēmumu, neatbalstam pa dārgu, ejam nākošo gadu vēdāk risinājumu, tad ēku nododēt eksploatācijā, mums nebūs ugunsdzēsības saskaņojums? Nē, nu, pirms mēs arī tātad roka mērā jau ieraku, mums tā veicam izmaiņas savu darbu, kas kaut ko maksā. Maksājumu un iekam pa uzstādīšanu. Jā, vienu izrakšanu
uzstādīšanu. Mums obundzēsē neļaus neko darīt, kamēr mums nebūs kārtībā. Visu gadu gadiem ir pieprasīts, lai būtu šī iestāde aizsargāta. Es domāju, pa izmaiņām ir apliksim. Mēs apliksim, apliksim, un tad būs sots, varbūt vairāk par izmaiņām. Nē, es tā loģi domāju, ka tūkstoti paprasīt, to viņš paizmaiņa. Pa izmaiņa, projekts. Tūkstoti paprasīt. Tā izredz tabelā. Nē, labi, jā. Nu, labi. Kāpēc viņš jau ir apkārājām? Es nezinu, es arī esmu. Un jumt visu uzstādīt, es nezinu, tā esmu. Nē, es neuzstādīt. Kur viņš vēl Un, bet tas fiks kaut ko jaunu maksā, tad ir liekā aktīvo, tad vienāk, ka tas ir 10. Bet viņam, bet viņam nenoseks to lielo māju. Bet viņam nenoseks mūsu. Bet tad viņi liek mājas centrā, ne jau tajā galā, kur ir kaula. Kaula jau ir rūga. Kaula jau ir rūga. Kā tad mēs kaula nogalīt? Būvaldi, vai var nodot māju bez ilgumdēzi? Tā ir mēs iekšā. Lai iekonomētu varam, bet tā nav privāta māja, kur mēs varam riskēt. Un pēc visām zolitūdēm, Kā, lai atdaži iekamēt 10 tūkstoši un riskēt vēna dzīvībām un vienīgi ārējā iestādi nerespektēs mūsu tautībumu un bērnu dzīvību veiktu. Vēl viens risinājums ir jums. Balsojam un komentāt. Vēl viens risinājums ir jums. Vēl viens tagad projektē. Vai mēs projektējam atsevišķi un halkāt. Ne, tu kalda daisnu zekā ir un nekārši esam atslēgstam to Tad varbūt taisam to pasīvo, kalda tiek nodota, un lielo taisam pēc gada un atslēdzam to kalda nost. Pasīvo... Mēs neko nevinam. Nē, pa lielu jau... Par demonstrāšanu kursi jāsaka. Kāpēc? Kā atslēgt, nu to taču nāks un baudīs, un viņiem ir tehnoloģijas, kur viņi redzēs, kas ir atslēgt un kas ir tiesnāk. Ja ir vienkārši, varbūt, ka tas ir lētāk. Kas mēs redzēt? Uzlādz kālēt projektas, un pēc tam pēc gada uzstādam lētāku, visinām kaules viena gada investīciju aizmirstam. Tas konturs ir ierakstāt, ko guļu būs. Atvienām vai jau kaut kā tā. Mums ir tādi nopietni, ka aktīvi strādā. Es neesmu inženieris, ja tā var darīt, man izklausās loģiski. Tā var iet. Bet zaudzēts, ko tu neiet? Nu, taisnīgi. Ieguldējums ir, un viņš nekāda ekonomija nebūs. Nu, labi, mēs atslēgsim, bet naudi jau par to būs samaksāt. Tad sanāk tā, ka kaltiek būvēt pēc projekta, lielais bērnās vēl līdz nākošu gadam paliek nenosargāts, bet par to gadu mēs varam projektēt jaunu risinājumu vienotu abām pusēm. Un tad tātad kalle jau būs nodot ekultāciju, bērni būs iekšā, bet nākamā gadā, tad, kad uztaisa jaunas tiksi visam perimetram, Kalīti tiek apvienu. Es izrunāšu uz speciālismu un došu ziņu kaut kādā. Jā, tāpēc, ka reku Jās Laks šeit saka, ka tas, ka to pīķi ceļa augstu, viņš var izmaksāt no dārgās. Ja jūs domājat, teiksim, jā, ka ar vienu šo te pasīvā, kā saka, komu nosaka abus, viņš būs ļoti aktīvā nosaka abus objekts, viņš būs ļoti aktīvā. Viņš ir rēķi, pērns apkārt 97. Tur vajag papildus zemi, papildus plāni. Tiek izdēļ, kā šo uzsāk, šo plešās atlas. Ja tas atlas ir šeit, teiksim, parādās kaut kādi 200 metri, es tā domāju, tie ir uz intuiciju, tas masas nebūs lētāk. Tad nav 200, tad ir vairāk. Jā, tādī gadījumā ir tā, ka šobrīd mēs pa 30 tūkstoši uzrodam visu teritoriju, tādī gadījumā mēs ceļam vienkārši vienu masu, un tad tur ir arī labs efekt. Man diametrā 200 metri. Es negribu teikt, ka tas ir ļoti veiksmīgi, bet šī ir zinu, ka
Es tikai tagad, ka šis risinājums ir veiksmīgs, vēl kaut ko par vienkārši pīrītu, un domāju, ka šī negadījumā... Nē, bet labi, bet kolēģi, spēle nemaksās, bet ir kompromiss, tā tad, ja mēs ejam ar hali, kā ir noprojektēts, zinot, ka mums šis risinājums nederēs visai lielai mājai, un tad uz, nezinu, šogad mēs neko nepaspējam, šito iepirkumu kancelējam, nav tik daudz naudas, un tad paralēli strādājam pie jauna Zibens novadīšanas projekta visai bērndāzam, vecai daļai un jaunai kaulei, kurš tad uztais jauna risinājuma, mēs redzam tāmi, ja tā tāme ir, mēs vienkārši zaudējam laiku, bet mums būs vismaz salīdzinājums. Aktīvais pret pasīvo, varbūt, ka mēs kādus eiro ir vinnēji. Mēs zaudējam vienkārši laiku. Sanāk. Mēs redzam, ka tā esi pārlāk cilvēku iznāties un vienkārši šo iepirkumu varbūt nekancelēt vēl kaut kādu, nezinu, nedēļas divas. Var jau ārkārt sēt sasaukt. Bet mēs plānojot budžetu, taču izrunājām un runājām par to, kādu drīkst likt, kādu nedrīkst likt. Kolēģi, vienošanās. Lūdzu deputāti balsoju, kurš vienojās šo jautājumu atlikt? Kurš atbalsta jautājumu atlikšanu ar... Uztaisam papildus analīzi, kā bumietas. Lūdzu balsoju, kurš par atlikšanu šobrīd? Atliekam, vienbalsīt. Paldies. Tad tikko ir skaidrība, tad varam sasaukt ārkārt sēdi un nobalsot. Vai, ja nav steiga, lai viņš iet, tad kaut tiek būvēta pēc vecā projekta. Paldies. Šobrīd tad esam izanalizējami. 20. Jautājums par grozījumiem pašvaldības 2016. Gada budžetā. Lūdzu, Koriec. Ja finanšu komitejā domas finanses tie pazīstināja ar budžeta izpildes stāvokli un paredzamajiem grozījumiem pašvaldības budžetā, kuriem ir tikai korektējušs raksturs. Finanšu komitejā grozījumi tika atbalstīti, lūdzu arī domu lēmu. Vai ir jautājumi? Deputātiem jautājumi nav lūdzu balsojam, kurš atbalst grozījumus 2016. Gada budžetā? Kurš par vienbalsīgi atbalstīts? Paldies! Citi jautājumi, 21. Jautājums par grozījumiem Ādriža novada domas saimniecības un infrastruktūras daļas reglamentā ziņo un Guntis Korietis. Šie grozījumi nav izskatīti domas komitejās, bet lietas būtība ir tāda, ka pēdējās dienās mēs sadūrāmies ar situāciju, kad teritorijas vai īpašuma īpašnieku veicot kaut kādas būvniecības vai labiekārtošanas darbus, bieži vien savā darbībā aizskar vai skar arī pašvaldībai piederošo publisko teritoriju. Un šajā gadījumā mums kā domē, kā īpašniekam ir jādod saskaņojums, piekrišana vai liegums šādu darbību veikšanā. Tā kā domē nav noteikti neviena amatpersona vai struktūra vienība, kas to dara, tad mēs vienkārši ņemām un paprašinājām saimniecības daļas reglamentu, jo saimniecības daļa atrod par pašvaldības nekustamo īpašumu uzturēšanu un apsaimniekošanu. Tāpēc arī saimniecības daļas reglamentā ir ieliks viens papildus uzdevums saistību par pašvaldību teritoriju. Uzturēšanu un nekustamajiem īpašumiem, ka viņa saskaņo personu būvniecības dokumentācijā ierosinātās darbības pašvaldības nekustamajās īpašumos. Nu, arī izskata iesniegumus, ja privāta persona grib veikt kaut kādu darbību publiskajā teritorijā, nozāģēt kādu koku vai vēl kaut ko, ko mēs paši kā pašvaldība nedaram. Tādā gadījumā saimniecības daļai tiek dots deleģējums ļoti pašvaldības vārdā šādu saskaņu. Paldies, ir kādi jautājumi? Deputātiem jautājumu nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta grozījumus Ādriža novada domas saimnieciskās infrastruktūras daļas reglamentā. Kurš par? Vienbalsīgi deputāti atbalsta. 22. Jautājums par domas deputātu iesniegumu par iepirkumu komisijas sastāvu palielināšanu. Ziņo Māris Kriņķuks. Tātad esmu saņēmis priekšlikumu no trim deputātiem Andrijs Kējišs, Edmunds Plumīts, Edvīns Šēpera. Ierosinājums. Tātad paredz paplašināt iepirkumu komisijas sastāvu no 6 līdz 9 komisijas locekļiem un ir tātad izvirzīt trīs kandidāti – Inga Mažeikau, Zigurs Gudmans, Aksana Tina Magamēdova. Lūdzu izskatīt šo jautājumu, kurš sastāv Jūlija domas sēdē. Tātad pirms mēs sākam diskusiju, varbūt ierosinātāji vai kāds var skaidrot, kāpēc tieši trīs, kāpēc tieši šie deputāti, lūdzu? Jā, deputāti. Vai pārstāvi, jā. Deputāti Šēpers skaidroja, kad pagājušā finanšu sēdē tika izskatīts jautājums par sociālās komitejas palielināšanu,
tad priekšsēdētājs uzstājās ar tādu ļoti skaistu rūpu, ja, tad emocionāli, tad ir jābūt visu politiskam līdzsvaram, ja, un mēs, protams, augstu vērtējumus priekšsēdētāju demokrātijas izpratni un gribam viņam palīdzēt. Tā kā Rīķeku un komisijā jau vairāk ilgā taika jau nav neviena no opozīcijas deputātiem, tad mums ir priekšlikums, lai nodrošinātu to politisko līdzsvaru. Lēmums atspīdīgu un papildināt ar trīs pārstāvjiem no opozīcijas. Ingu Mažreko, Ziburu Kuzmanu un Aksantu Mahomedovu. Tāpēc tieši šiem mēs jūs ar šiem cilvēkiem sūdinājām. Visiem šiem cilvēkiem ir augstākā izglītība. Viņi ir speciālisti katras kādā jomā. Ingu Mažreko ir vīrēja uzņēmēja darbības bakalaurs, Ziburu Kuzmanis ir konfliktnes mekānītis un Aksantu Mahomedovu ir bakalaurs elektrozinātnes. Un tāpēc tik izglītības šie izskatīšanai un jūs. Paldies! Vēl ir kādi pamatojumi? No, paldies! Nu, es atzīšos, es tiešām mēģināju izanalizēt šo situāciju pēc būtības un tātad, nu, jāsaka, ka tātad domas reglamentus paredz, ka komitejas veido deputāti. Un, protams, kad veidojot komitejas, mēs mēģinām skatīties, lai tur ir gan pozīcijas, gan opozīcijas pārstāvi, kā arī ir zināma proporcionalitāte, nu, proti komiteja darba orgāns, viņai jāspēj pieņemt lēmumus, mēs nevaram veidot sastāvu, kurā ir jau ieprogrammēta nevienošanos. Nu, kaut vai sociālās komitejas gadījumā šobrīd ir trīs pozīcijas, trīs opozīcijas, palielinot par vienu locekļu opozīciju, mēs faktiski nu, radām politizācijas risku, un zinām arī politisku disproporciju pārstāvniecībā. Ja? Šobrīd runa iet par iepirkumu komisiju. Komisijā tātad likums un arī domas reglaments nenosaka deputātu pārstāvniecību. Likums nosaka iepirkumu komisijas izveide, izveidot iepirkumu komisiju, doma nodrošina, lai šī komisija būtu kompetenta tā iepirkuma jomā, par kuru slēdz līgumu iepirkumu komisiju, pildot savus pienākumus, ir tiesīgi pieaicināt ekspertus. Tad faktiski tā prasība, ko prasa likums, ir kompetence. Kompetence nozīmē, no acīm redzot arī zināšanas iepirkuma jomā, es neņemos spriest par šiem trim cilvēkiem, vai viņi ir tieši kompetenti vai nav kompetenti iepirkumu jautājumos, bet jāsaprot, ka šis ir darba orgāns, kurā ir jābūt, nu, kā likums nosaka, kompetentiem cilvēkiem, tādējā gadījumā, ko tad viņi tur darīs. Līdz ar to, nu, tā ir tā pirmā problēma, kuras saskatīju, vai tiešām nu, šeit ir tas profesionālais pienesums. Otra sadaļa ir tāda, tātad ir kvoruma problēma, tātad komisijā šobrīd ir seši locekļi. Seši. Un tātad, lai komisija būtu balsstiesība saskaņā ar domas reglamentu, ir nepieciešama vismaz 2/3 locekļu dalība. Saskaņā ar likumu, ja, tātad paldies precizēji. Tātad tas nozīmē no 6 vismaz 4 katrā sēdē, vasarā vai gripas periodā vienalga ir jābūt klāt. Jautājums iepirkuma komisijas vadītājiem, vai ir bijuši gada laikā situācijas, kad nav kvorums, kad sēde ir spiests sasanākt atsevišķi? Vai strādājot 6 ir bijuši kvoruma problēma? 6 mums nav bijis, un tad ir ārkārtas sēdes. Bet kad bija 8? Tātad te ir jautājums arī par praktisko pusi, tātad, ja mums ir komisijas sastāv, tie ir teorētiski ar 9 locekļiem, tad kvorumam ir vajadzīgi 6. Tas nozīmē, ka tātad, nu, ir jautājums vasarās, gripas laikos un citos brīžos, neatnāk 2-3 cilvēki komiteja faktiski sēž un nevar lēmt. Te ir tā otra problēma, jo lielāks skaits, jo grūtāk ir nodrošināt šo kvorumu, tie tam komitejas locekļi arī šajā gadījumā piedāvā, tie nav deputāti, kur katru dienu vai darbinieki, kuri grozās par domi. Tie cilvēki no malas, kuri brauc
un viņi dažreiz arī netiek tiešie uz darbu pienākumus. Tātad tas ir praktisks starp problēmas. Nu, trešais, trešā dimensija, kolēģi, ja mēs atgriežamies vēsturē, tātad tā laika, šobrīd opozīcija, tāda pozīcija izvirzīja no savas puses četras pārstāvis. Es mēģināšu no apmiņas viņu saukt. Tātad tas bija Mareks Joniškāns, tā bija Adrija Keiša, tas bija Artis Brūvers un ceturtais Buģis Dambis. Tātad uz šo brīdi, mums zinām iemeslu dēļ, komitejā strādā divi no šiem četriem izvirzītiem pārstāvjiem, jo divas mums nācās atskaitīt, tāpēc, kad bija šie te informācijas noblūdus pārkāpumi, un tātad mēs nevarējām strādāt, tie ir apsaubītas komitejas locekļi darbības tiesas. Kolēģi, jums ir pilns iespējas prasīt atskaitīšanos no šī brīža doma priekšsēdētāja vietnieka, kur jūs paši izvirzījāt pirms dažiem gadiem, vai Udi Dambi, kurš nav domas deputāts, kurš ir brīvs cilvēks neatkarīgs, prasīt atskaitīšanos, lūdzu, prasiet un tā tālāk. Ja? Jūs viņus izvirzījāt, ja jūs esat kaut kādā laika gaitā ceļu šķīrušies, piedodiet, mēs nemainām sastāvu, statu, konjunktūru, katru strīdu. Mums ir jābūt darba orgānam visus četrus gadus, un to arī nosaka. Tātad, kad šo komisiju izveido uz pilnvaru, uz domas sasākumu periodu. Tas ir rakstīts tātad domas reglamentā komisijas skaitlisko vārdisko sastāvkāme amats sandalījumu nosaka un apkatrina domu uz savas darbības pilnvaru laiku. Mēs nerunājam uz pozīciju mājas periodu vai tamlīdzīgi. Tātad reglaments nosaka, kad sastāvs ir uz pilnvaru laiku. Ja kāds ir atskaitīts, labi. Mēs zinām, neatgriežamies šajā gadījumā, bet tātad komisijas maksimāli ir pastāvības. Jā, viņas koriģēja aiziešana bērnu atvainājumos, ir lietas, ko mēs nevaram paredzēt, bet pēc būtības viņa ir pastāvīga. Un līdz šim mēs esam spējuši arī mainoties koalīcijām divas reizes, nemainot, mēs neesam mainījuši sastāvu. Mēs neesam pieturējušies pie tā paša personāla sastāvu. Viss ļoti skaisti, tikko kā nolasīt, tad tas ir uz sasaukumu laiku, gan skaitliski, gan personālis. Skaitliski mēs nobalsojam, to mēs drīkstam darīt, nē. Tālāk, kad mēs runājam, ka mūsu bija izvirzīts aptis un izvirzīts bija Dambis, jā, un tagad mēs no viņiem varam prasīt atskaits, no mūsu vītus arī, kādreiz tika izvirzīts domas priekšsēdētājs Mārcis Kriņģuks. Nu, es arī atskaitu. Nu, bet Mārcis Kriņģuks, nes kāpēc tagad, nu, tā kā nav mums kopā. Mārcis Kriņģuks tagad vairāk ir kopā reģionu alliance, jā. Tātad tas apgalvojums, ka tie ir mūsu pārstāvi tāds, nu, diezgan nekāpēc. Bet kolēģi, opozīcija izvirzīja savus pārstāvus, un viņa no viņiem atskaita tā šī brīža pozīcija, ja? Nu, mēs nevaram ietekmēt cilvēku izvēles, patīk, nepatīk, draudzēšos, nedraudzēšos. Nu, mēs nevaram mainīt komisiju uz jūsu katra brīža konjunktūru. Mums ir bijušas trīs koalīcijas šajā periodā, ir trīs dažādi salikumi un tā tālāk. Ja? Tad jūs uzskatāt, ka katru reizi mēs mainām visu laukumu. Ja tomēr paliekam konsekventi pie personāla sastāv, tie darba orgāni, tie kompetenti cilvēki, lai viņi strādā, viņi arī uzkrāj zināšanas, un tā jau ir tā arī institucionāla atmiņa, ka mēs pieturamies pie precedentiem, pie lietu kārtības. Everit, vai tev būtu viegli strādāt profesionāļiem, ja jums visu laiku mainītos deputāti radinieki nāk tiešā ik pēc spērīt? Tas, ko es tikai teiktu, šī nav politika. Šī ir komisija, kur pieņem lēmumu saskaņā ar publisko iepirkumu likumu. Šeit variants par to, kur sadalās balsas par politiskām partijām vispār nepastāv. Te nevar pastāvēt jautājumus, ka kāds komisijas locekļus atbrauc no lēmumu pieņemšanas izņemotā brīdī, ja viņam saistībā ar iepirkumu ir interešu konflikts, tad viņš vispār nepiedalās šī lēmumu pieņemšanā. Ja kurš lēmums pārvāk pret, katra komisijas locekļa ir jāpastāv. Te nav politiska balsojuma, tad mums, teiksim, piešķiršanas tiesībā kādai firmai, tikai tāpēc, ka man viņi patīk vai nepatīk.
šeit visi cilvēki strādā konkrētiem dokumentiem, gala rezultātā ir lēmums, kurš ir apspriests. Vai ir tik uzkrāzīgi birojā, vai ir tiesā. Līdz ar to te vispār nevar uzstāst par politiskām ambīcijām. Mēs arī nedrīkstam politizēt orgānu, kurš strādā tiesību sistēmā, kā neatkarīgs subjekts. Iepirkuma komisija ir autonoma lēmumos, arī komisijas locekļi atbild ar savu atbildību. Doma neatbild par iepirkuma komisiju. Iepirkuma komisija atbild paku. Un šajā gadījumā ir piedāvājums politizēt, pirmkārt pēc opozīcijas pazīmes, otrkārt tie tiešie radi vai partiju pārstāvi, ja, tad ir divas klājas pazīmes, politizēt šo darbu un veidot kvotu. Vai mēs būtu tur paritātē, līdzsverā vai vēl kaut ko. Bet komisijas nav šāda tipa orgāns, tā nav komiteja, kur ir pārstāvniecība, paritāte vai proporcija. Ja? Komisija ir kompetents orgāns. Man nevis politisks orgāns. Lūdzu, plūmīgi. Tas skaisti, skaisti runā. Es lasu mūsu pašu apstiprināts dokumentus. Es gribu dokumentā pirmām kārtām, tad subjektīvi jums pēc, ja jums nepatikās, kā strādāja opozīcijas pārstāvju, jūs izmetāt ārā, es tā arī teikšu, divus cilvēkus, divus subjektīvi. Tad lūdzu pirmām kārtām tev pašu vārdiem atgriezt apakaļ vai platformā 8 cilvēku sastāv. Te nav nekas politizēts, tad mēs vienkārši gribam caurspīdīgi. Otram kārtām, ja tu runā par tiesismu, Lūdzu, man paskaidro, kā tas ir iespējams, ka cilvēks, kurš ir iesaistīts iepirkuma skandālā, kopā tātad, joprojām atrodas iepirkuma komisijā. Pirmā dzirdēšana par iepirkuma skandālu lūdzu precīzi. Lūdzu konkrētā. Man nav domēju, līdz šim bijuši nevienu iepirkuma skandālu. Tad mēs esam sarunāto konkursu starp Juri Lūdzu un Lūdzu Gambi, kurš man tā nokomplicēts visus. Jā, nākošie ir atskaņot, jūs esat šaura atmiņa. Bet kāds iepirkums? Tad vēlreiz atgādina, vai tev uzņēmumi, ja tu biji kaut kas sarunāt, vai minē iepirkums? Varbūt ne. Varbūt jā. Kolēģi, es lūdzu pārbaudīt faktus un domas sēdē, es runāju puspatiesības vai nepatiesības, lūdzu nevar. Jā? Paskaties, apkārēt. Es nesmu, kur ir problēmas, tad mēs sākotnē vērējām to, ka ir 8 cilvēki sastāv. Okay, mēs mani 9, tāpēc mēs būtu politiskais līdzās. Šobrīd jūs tieši politizējat šo iepirkumu komisiju. Okay, liek, tu klausošu. Mēs ejam par rīti. Mēs uzklausījām, piedāvājām arguments. Es minēju kā domas amata personu. Tiesisko pusi šim jautājumam, ja? Pat ne politisko pusi. Ja? Politiskā pusi, protams, ir balsojums, mēs varam katrs neatkarīgi paust savu attieksmi. Es mēģināju lasīt mūsu pašu apstiprināto reglamentu, likumu. Un līdz ar to, vienkārši, lai mēs pieņemam kompetentu lēmumu, lai mēs pēc tam paši nebrīnamies, ka mūsu darba orgāns ir sapolitizēts, balso politiski vai ir pilnīgi nekompetents. Ja? Lai negadās šādas lietas. Es uzskatīju par savu pienākumu, es minēju... Cik cilvēki ir minēt reglamentā mūsu, kā tas ir iekšējās kārās? Reglaments nosaka, sekojot atkārtoju šo punktu, komisijas skaitlisko un vārdisko sastāvu, kam arī, kā arī amatu sadalību nosaka un apstiprina dome uz savas darbības pilnvaru laiku. Cik mēs pateicām? Mēs noteicām pēdējo reizi, koriģējot, tātad es lasu, kolēģi, es lasu 2014. gada 28. jūlī tieši divu gadu vecu lēmumu, tātad punkts numuru 2, un ar izmaiņām ādažu domas iepirkuma komisijas sastāvā, tātad apstiprināt pastāvīgi ādažu novada domas iepirkuma komisijas 6 locekļu sastāvā Artis Brūvers, Everita Kāpa, Rita Ozoliņa, Uģis Dāmnis, Valērijs Buvāns, Kalpovs Krasts. Tas ir domas lēmums tieši 2 gadus atpakaļ. Lūk, jums ir skaitlis, kā es esmu. 3 gadus atpakaļ. 3 gadus atpakaļ ir iepriekš lēmums, kuru nomaina jaunāku lēmumu.
Šodien, ja mēs lēmsim savādāk, būs jauns lēmums, kur tā arī dzīvēs. Mēs varam lēmt savādāk, ja mēs zinām, ja negribam Tātad visi esam par balsu. Jūs kā opozīcija domājat, ka mums katram jūsu vēlmē ir jāpakļaujās un jāpakļaujās. Ir patiesa vēlme noskaidrīt domas balsu. Aicinu balsu. Kolēģi, pārtraucu debats. Lūdzu balsot, kurš atbalsta? Tātad kāds mums tur bija? Tātad Everi, palīdz noformēt. Ja mēs neizmantoju jautājumus konkrētais iepriekšējās sastāvs pirmā daļa palielina komitejas sastāvu, kur 9 cilvēki balsoja par to, un tam jau ir par konkrētiem Labi, tātad lūdzu pirmo balsojumu, kurš atbalsta iepirkuma komisijas sastāvu palielināšanu līdz 9 komisijas locekļiem. Lūdzu balsojumu, kurš par? Sākam no Adrijas, lūdzu. Adrijas, pret. Pēteris Balzons pret. Māris Viņģības pret. Pēteris Balzons pret. Ir vēl Dāvids un pret. Jānis un Jānis pret. Paldies. Kāds ir rezultāts? Septiņi pret, pieci par, lēmums nav pieņemts. Tātad balsot personāla sastāvu nav nozīme. Jautājums ir noraidīts. Tātad iepirkuma komisija paliek līdzinājā sastāvā 6 cilvēki. Paldies. Tagad jautājums tātad ziņoju. Tātad domas priekšādātājs, es esmu iesniedzis lūgumu domē piešķirt man ingadējumu apmaksātu apmaksājumu 2 kalendārās nedēļas no 1. Līdz 14. augusta. Saskaņā darba likumu. Lūdzu balsojumu. Kurš atbalsta domas priekšādātāju atvaļinājumu 2 nedēļu periodā? Tātad manā atvaļinājuma periodā mani vietnieki strādās un pieņems lēmumus un parakstīs dokumentus, lai sastāvu sēdes, ja tāds būs. Lūdzu balsojumu. Kurš par? Vienbalsīgi. Paldies. Papildus jautājumu, kur iekļāvām sēdes sākumā. 24. Jautājums par nekustamā īpašuma nodokļa atvieglojumu sakarā Rāņu ceļa dubultās virsmas apstādi. Ziņo Pēteris Sabļiņs. Tātad atkārtot jau daļu deputātu nebija attīstības komitejā. Sekojoša lieta, Latvijas autoceļu uzturētājs patreiz veids. V50 ceļa Darkām Baltezars dubultās virsmas apstrāde. Tātad šī posmā, ja mums tagad iepriekš bija grants segums, tad tagad mums būs dubultās virsmas segums, kas pēc savas lietas būtības līdzinās asfaltbetonu segumam, jā. Līdz ar to, teiksim tā kvalitāte un segumam uzlabosies un kā arī nebūs putekļi un tā tālāk un tā tālāk. Pašreiz sanāk ir tā, ka Āņu ceļā, kas pieslēdzās pie V50 ceļa, atrodas sabiedriskā transporta pieturvieta. Ja? Tas posms kopējais garums sastāv 140 metrus. Jā, jā. Nekur mēs ir tas pieslēgums patreiz. Pie mums vērsās iedzīvotājs ar iesniegumu par nodotu atlaidēm pie nosacījuma, ja viņš veiks šī ceļa apstrādes, nu, tu būtu to virsmas apstrādes. Un patreizies tas izcinājums, ko viņš piedāvā, to, ko Latvijas autoceļa uzturētājs ir gatavs veikt, aptuvenā izmaksa sastāt 5000 eiro bez PVN. Ja? Un ko mēs iegūsim, ja mums patreiz Latvijas valsts ceļ sakārto V50 ceļ,
ja, apstrādāju to dubulto virsmu, tad atlikušais ir posms, kas mūsu pusē ietie 140 metri. Ja. Tāpēc lietas būtības mēs gan rīt, tagad ādažu novadā mums vairāk izņemot inčielu, kā es saprotu, sabiedriskajai transporta cifāri vairāk nekustādās par grāntēm un ceļiem. No tā vieta, ka tas posmiņš ir pavisam mazs, un jā, Latvijas autoceļi jau patreiz viņi veic to darbību, viņiem lai paķert šo posmu, tas, nu, teiksim tā, nesagādāt īpašas grūtības atšķirībā, jo to, ja mēs darītu atsevišķi, varētu būt, ja mēs to vēlētos pašu atsevišķi, kā no pašvaldības darīt, tad nu, izmaksām varētu būt pat dārgāk, nekā tas ir patreizajā situācijā, ka visi tehniki uz vietas. Mēs tad tā kā, jo un arī jāatcerās, ka tas posms īstenībā ir diezgan patālti, ja 12 km, un ka man jāsūt tehniku tur labot, tas ekskavators smagā mašīna materiāls jāved, jā, tad man gan izdevās sanākt tā, ka, nu, diezgan tas process neizdīja, kamēr viņi tur aizbrauc, kamēr viņi tos darbs izdara, kamēr atgriežās, jā, jo pats pēdējais ceļš mums tas stentu ceļš pašā galā, ja mēs skatāmies, mums tad īstenībā diezgan tāds pamatīgs pārāvums. Tā kā, un uz 5 gadiem tad mēs, teiksim, tā nodrošinātos, ja nosacījumi, ka darbs ir skaits kvalitīvi vispārējais, ka tā ceļa mūsu izņemot ziemā vairāk nevajadzētu atgriezties pie uzturēšanā. Nu ja kaut kas kaut kāds sīks bedrs parādītos pēc tiem 5 gadiem, tad tās varētu tā sāk apstrādāt. Jo patreiz es saprotu, ka lielā būvniecība tano zemes gabalos ir beigusies, jā, jo dubultai virsmai tomēr ir savs veids specifika, ja kustās smagais transports intensīvi, tad tas darbs ir, nu, teiksim tā, Viņa atrata to virsmu noārdu un, teiksim, tā, ka tā lieka izsviest nav, bet par cik tur tā būvniecība aktīvā ir beigusi, tad es domāju, ka tas varētu būt tāds saprātīgs risinājums. Kolēģi, vēl jautājumi? Tad šis jautājums tika ārkārtā virzīts, jo tu viņš ir darbu uzsāksies un tātad bija vajadzīgs attīstības komitejas lēmums, vai tas ir sabiedrisks labums un vai mēs atbalstam. Tādēļ tiks sasaukt ārkārtas sēde, domē ir jāpieņem lēmums. Bet tieši lēmums par investīciju apjomu jūs zināt, tad, kad būs tāme un pierādītās izmaksas, cik tad ir uzņēmējis apmaksājis valsts ceļu uzturētājiem, autoceļu uzturētājiem, pakalpojumu šo maksu. Vai varam atbalstīt šo lēmumu, tad es uzlikšu lēmumu precīzāk, lai mēs zinām to mums. Tātad lēmums gan sekojuši, tātad piekrist, ka iesniedzēs par saviem līdzekļiem beidz dubultās virsmas apstrādi, pašvaldību grants ceļu posmam, no, tātad vēl 50 ceļu līdz Jaungožu ielai, uz kur atrod sabiedriskā transporta pieturvietu un apgriešanās laukums, kas tiek izmantots sabiedrības vajadzībām, un ka iesniedzējiem ir tiesības saņemt nekustamā īpašuma nodokļa atvieglojumu saskaņā ar domas 11. Gada 22. Februāra noteikumiem. Tātad iestājoties apstākļiem, proti, ka viņš iepriekš noslēdz vienošanos ar domu un izpildīs saistības, kāds ir noteikti šajā vienošanās. Vai varam atbalstīt šādu lēmumu projektu? Lūdzu, balsojam, kurš par vienbalsīgi lēmums pieņemts.